Labvakar, mīļie draugi! Mēs esam saslēgušies kopā kārtējo reizi mūsu Elizejas Bībeles studiju laikā. Kā jau tas dažkārt dzīvē mēdz gadīties, pati dzīve vienas zināmas korekcijas, proti vēl pagājušo svētdienu, es domāju, mēs vienkārši turpināsim virzīties cauri Pāvila vēstulē romiešiem un ar bažām vērosim to, kas pasaulē notiek, bet šķiet, ka šīs nedēļas notikumi, protams, liek mums šo to piekuriģēt. Tai skaitā arī mazliet savādāk paplānot savu laiku un arī tēmas, par kurām šķiet ir svarīgi runāt. Un arī šovakar es vēlos mazliet pātraukt mūsu ceļu cauri vēstulē romiešiem un tā vietā apstāties pie tēmas, ko pieteicu, proti karš un kristīgā ticība. Tāpēc, ka man liekas, mēs dzīvojam tādā mirklī, kurā ir svarīgi vēlreiz pašiem sev kādas svarīgas tēmas pārdomāt, atgādināt, lai mēs varētu kādu savu pozīciju atrast un arī kādu iekšēju mieru īstenībā iegūt, neskatoties uz visu to, ko mēs redzam un kam mēs sakojam līdzi ziņu lentēs. Un šī Bībeles studija atšķirsies mazliet. Tā nebūs ne īsti lekcija no manas puses, ne arī īsti klasiska tagad Bībeles tekstu studēšana, bet es vēlētos tomēr sacīt, ka mēs apstāsimies pie veselas virknes Bībeles tēmu un mēģināsim saprast, ko tas viss priekš mums nozīmē un vēlreiz sakārtot, kā jau teicu, domas un līdz ar to saprast varbūt savu kaut kādu pozīciju pret to, kas pasaulē šobrīd notiek un kā mēs uz to visu varam reaģēt. Un es sākšu, kā jau klasiski, ar dažām pārdomām no savas puses. Ja jūs gribat uzdot kādus jautājumus vai pakomentēt, tad jūs to varat izdarīt pieslēdzoties Zoomam, kur notiek šī Bībeles studija, tur tad es varēšu redzēt šos jūsu komentārus, bet tie, kas skatāties Facebookā, nu, attiecīgi, tad vienkārši baudiet to, ko jūs varēsiet dzirdēt un redzēt. Tātad pie šīs tēmas karš un kristīgā ticība. Man gribētos iesākt ar tādu interesantu novērojumu, kas daudziem cilvēkiem iekrīt prātā vai uzmanībā tad, kad viņi pirmo reizi vispār atšķir Bībeli. Tad, kad mēs sākam viņu tā rūpīgi lasīt, tur sākumā ir tāda ļoti interesanti stāsti, protams, par pasaules tapšanu un slavenais stāsts par Ēdenes dārzu. Bet jau samērā drīz cilvēki ātri vien pamana, ka it īpaši jau Bībeles pirmā daļa, pirms Kristus rakstītā, tātad tā, ko mēs saucam par veco derību, ir, kā cilvēki kādreiz saka, pārsteidzoši varmācīga, vardarbīga ir šī grāmata. Tur ir tik daudz aprakstīti kari, tai skaitā Dieva vārdā vesti kari, tik daudz tur ir asins izliešanas, kas mums, it kā mēs mēdzam teikt 20. vai 21. Gadsimta cilvēkiem, liekas teju vai nepieņemam. Un ir cilvēki, kas saka, es nevaru lasīt Bībeli, tur tās asins šķīst uz visām pusēm. Man kaut kā gribētos uz pasauli skatīties savādāk un varbūt tā mīlošāk un iecietīgāk un laipnāk. Bet es jums uzreiz gribu atgādināt, ka kristīgā ticība, tad, kad viņa jau nostiprinājās un mazliet atdalījās no judaisma, kā savas saknes, viņa ātri vien nonāca pie tādas izšķiršanās. Ko tad tagad īstenībā darīt? Jo visiem bija skaidrs, ka tas, ko Kristu šai pasaulē mums ir mācījis, ir kaut kas pietiekami jauns, pietiekami savādāks, nekā tas, ko lūk vecās derības lapas pusēs esam pieraduši lasīt. Un bija daļa kristieši, kas teica, mums vispār to veco derību vajag likt malā. Un palikt tikai pie jaunās derības, tikai pie labās vēsts, pie mīlestības vēsts. Un to veco derību jāuztver kā tādu pagātnes atlieku, kā tādu noietu periodu, kas varbūt pat jāuzlūko ar zināmu skepsi un no tā jānorobežojas. Līdzīgi kā daudziem cilvēkiem mūsdienās tas liekas. Bet toreiz kristīgā ticība izdarīja, manuprāt, ļoti pareizu izvēli, un viņa teica, nē, šie teksti, kaut arī viņi varbūt brīžiem mums liekas pārāk skarbi vai nesaprotami, mums ir vajadzīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka Bībele nav tikai tāda gatavo atbilžu grāmata, kā mēs kādreiz gribam uz viņu paskatīties, bet cita starpā Bībele ir liecība tam, kā cauri gadsimtiem un ļoti dažādām vēsturiskām situācijām. Cilvēki ir pakāpeniski mācījušies satvert
sadzirdēt, satvert to, kas patiešām ir nācis no Dieva, un mācīties to atšķirt no tā, ko saka mūsu dabiskā, bieži vien ļoti ierobežotā pasaules izjūta, kas veidojas mums, taisa mūsu savstarpējās cīņās šai pasaulē. Līdz ar to šī grāmata, vai pareizāk sakot grāmatas, jo vecā derība ir vesela virkne, 39 dažādas grāmatas, tās tika saglabātas kā kristiešu svētie raksti, un tieši varbūt tajā kontrastā starp to, ko mēs lasam šajā Bībeles pirmajā daļā un to, kā tas vēlāk tiek interpretēts un skaidrots jaunajā derībā, tika redzēts ne tikai labs instruments, lai vēlreiz pasvītrot un parādītu, ar ko tad Kristus evaņģēlijs atšķirās, bet vienlaikus tika jau toreiz nojausts, ka Bībele ir tāda liecība par to, kāda ir šī pasaule, un ka ticība Dievam nav nemaz tik vienkārša lieta, tāpat kā pati dzīve, nebūt nav tik vienkārša lieta. Nu, proti, piemēram, tad, kad mēs dzīvojam salīdzinoši mierīgos laikos, kad mēs esam, nezinu, ģimenē kopā ar cilvēkiem, kuri varbūt mums ir pazīstami un kuri principiāli daudz vai maz tomēr ir labvēlīgi pret mums noskaņot un tā tālāk, tad mēs esam ieinteresēti runāt par ļoti smalkām lietām, par to, kā mums tur piedot kaut kādus sīkus vai mazāk sīkus apvainojumus, kā mums panest to, ka esam nepilnīgi cilvēki, ka katram ir savas īpatnības un tā tālāk. Un mūsu centrālie jautājumi šķiet ir tieši tādi, uz kuriem varbūt jaunā derība it kā labāk atbild vai vairāk ar to sasaucās. Nu, tiešām tas ir stāsts par to, kā mums tādās jau daudz maz labās attiecībās esot, nu, viņas kaut kā nepazaudēt un kaut kā pilnveidot, jo tas sliktākais, kas var notikt, ir, ka mēs sastrīdamies un aizņem katrs uz savu pusi. Bet dzīve jau nesastāv tikai no tā, ka mēs esam kopā ar šādiem cilvēkiem, ar kuriem sliktākais, kas var notikt, ir, ka viņi vienkārši ar mums nerunā vai aiziet prom. Dzīve sastāv arī no situācijām, kurās mēs sastopamies ar pavisam citu attieksmi un pavisam citām reālijām. Un tanī brīdī mums ir ļoti no svara saprast, ka mūsu ticība tāpēc tiek saukta par ticību, ka tas ir tāds dzīves process. Un arī tā pati jaunā derība to vairāk vai mazāk apraksta kā sekošanu dzīvības, patiesības, mīlestības garam, kuru ir ārkārtīgi grūti aprakstīt kaut kādos vienkāršos principos. Kāpēc? Tāpēc, ka atkarībā no tā, kāda ir ārējā situācija, arī šis dzīvības princips vai dzīvības gars vai mīlestības gars, kā mēs tūlīt arī runāsim, īstenībā ārēji prasa rīkoties ļoti atšķirīgi. Un es gribētu, lai mēs to jau pie paša starta saprotam, ka mīlestība tas nav kaut kāds abstrakts princips, tas nav stāsts par to, ka vienmēr jāsmaida, ka vienmēr jābūt kaut kādam tādam viegli bremzētam vai sentimentālam, kurš no to tā mīl visu pasauli. Ir tādi mirkļi, jā, kad mēs mīlam visu pasauli, un ir arī tie mirkļi, kas ir sentimenta pilni. Bet mīlestība primāri ir stāsts par to, ka mēs vēlamies dzīvot un mēs vēlamies arī citiem šajā pasaulē ļaut dzīvot. Tas ir sākums visam. Mīlestība sākas ar to, ka tu vispār pieļauj otra cilvēka dzīvi. Tālāk viņa turpinās ar to, ka tu pieļauj otra cilvēka brīvību, viņa vai viņas tiesības izvēlēties, kā šo dzīvi dzīvot, un pat ja tev kaut kas nepatīk, tad tu mācies to kaut kā pieņemt un kaut kā ar to rēķināties un meklē kādus, kā mēs sakam, civilizētus veidus, kā ar to runāt. Un jā, tikai pēdējās fāzēs mīlestība ir stāsts par tādu absolūtu saskaņu, harmoniju un iešanu dziļumā, kur mēs patiešām sajūtamies kā viens vesels un varam vienkārši būt priecīgi par to, ka otrs cilvēks ir. Tad lūk, es gribētu pie starta jau sacīt, ka Bībele tā ir grāmata, kas runā primāri par šo jautājumu, kā mums dzīvot, kā mums izdzīvot, kā mums pastāvēt šajā pasaulē. Lielais mērķis ir Dievu valstība un attiecības, kurās mēs spējam viens otru pieņemt un viens otru dzirdēt un saprast, bet ceļš līdz šādai savstarpējai sapratnē un spējai pastāvēt līdzās kādreiz ir ļoti, ļoti sarežģīts. Un jā, tas nav tikai mans vai seno teologu novērtējums, ka
vecā derība ir tāda pietiekama vardarbīga grāmata. Es vienmēr atceros, kā savā laikā lasīju arī mūsu latviešu valodā tulkoto Torkela Brekes grāmatu Kaina bērni, kuras apakš virsraksts ir vardarbība no vecās derības līdz 11. septembrim. Tobrīd tas bija aktuālākais, lielākais notikums, kurš šķiet reliģisku apsvērumu dēļ notika šis terorakts Amerikas Savienotajās valstīs, kas, protams, izvērsās par veselu laikmetu maiņu un veda sev līdz veselu virkni izmaiņu tajā, kā cilvēki vispār skatās uz pasauli. Un šī grāmata ir tāda skumja liecība, kur šis visnoteikti cienījamais antropologs, cilvēku pietnieks, izvēlējās iet tādu vienkāršāku ceļu un sacīt, ka reliģija ir tā, kas ir vardarbības iemesls. Un līdz ar to, ja mēs atbrīvotos no reliģijas, nu tad gan šķiet mēs dzīvot vienā laimīgā, harmoniskā pasaulē, jo mūs vadītu tikai un vienīgi mūsu praktiskās intereses, un tad jau mēs ātri vien saprastu, ka mums ir vērts sadarboties savā starpā, un tad nu, mēs varētu uzcelt tādu humanistiski skaistu pasauli. Bet, kā jau to rāda 20. Gadsimts, vardarbība nav reliģijas problēma. Vardarbība ir cilvēka problēma. Un reliģija ir viens no mēģinājumiem ar šo problēmu kaut kā tikt galā. Un kā jau tas kādreiz gadās, tad dažreiz tas ir veiksmīgi un dažreiz tas ir bijis ļoti, ļoti neveiksmīgi. Jā, reliģija var tikt piedzīvota kā brīnišķīgs vairoks pret vardarbību, kā kaut kas, kas cilvēku savieno un kas ļauj viņiem redzēt vairāk nekā viņu intereses un viņu šaurais egoistiskais skatu punkts. Bet vienlaiks reliģija un mūsu pasaules izjūta var, protams, tiešām arī kļūt par iemeslu, lai vēl jo vairāk uzbruktu citiem, vēl jo vairāk savu pozīciju kaut kā mēģinātu attaisnot un pamatot. Tāpēc mana tēze ir tāda, ka Bībele lielā mērā ir grāmata, kas runā par cilvēces centrālo problēmu. Jo, ja jūs atceraties, tad tu daļ pēc skaistā stāsta par to, kā Ēdens dārzā cilvēks tiek ielikts un viņam tur ir dažādi koki, no kuru augļiem var ēst un šķiet mūžīgi dzīvot laimīgi un vienīgais uzdevums ir nesākt tagad ēst no laba ļauna nošķiršanas vai atšķiršanas koka, tātad nesākt to pasauli sadalīt un nesākt viņu kaut kā pārāk vienpusīgi redzēt, tiklīdz cilvēks izvēlās no šī koka ēst. Notiek paradoks. Tas, kas līdz tam izklausījās kā dieva draudi, kur viņš teica tanī dienā, kad tu no šī aizliegtā koka ēdīs, tu mirdams mirsi. Tas pirmā brīdī izklausās kā drauds, ka ja es to izdarīšu, tad dievs būs tik ļoti dusmīgs, ka viņš man tūdaļ pat nožmieks un piespiedīs pie zemes. Izrādījās, ka nē, Dievs turpina ar cilvēku sarunāties, jā, viņš saka, ka dzīve Ēdens dārzā vairs nav iespējama, cilvēks tiek izraidīts, bet tai pašā laikā Dievs neiznīcina ne Ādamu, ne Ievu, vēl vairāk viņiem piedzimst bērni, viņi sāk dzīvot dzīvi, nu, šobrīd jau tajā sašķeltajā pasaulē, labā un ļaunā, sadalītajā pasaulē. Un pirmā problēma rodās tanī brīdī, kad Ādama un Ievas bērni, Kains un Ābels, savā starpā vairs nespēja pasauli sadalīt. Un mēs lasām skumjo stāstu par to, kā brālis ceļās pret brāli, un tas ir Kains, kurš nogalina Ābelu, un tā ir Bībelē pirmā aprakstītā nāve. Un es gribētu to ļoti uzsvērt, ka nāve Bībeles izpratnē visu pirms ir stāsts par to, ko mēs cilvēki viens otram nodaram. Un ja jūs esat lasījuši slaveno Pāvila frāzi, ka grēka alga vai tātad grēka rezultāts ir nāve, tad nu, pirmās Bībeles lapas puses jums palīdz saprast, kā tas ir jāredz. Tātad runa ir nevis tikai par to, ka mēs, nezinu, esam fiziski ierobežotas būtnes, bet primāri par to, ka tanī brīdī, kad mēs pazaudējam kādus garīgos orientierus, mēs nonākam uz ceļa, kas beidzās ar brāļu slepkavību, kas beidzās ar to, ka cilvēks ceļ roku pret otru cilvēku. Un atkal man jāsaka, jau senie teologi juta, ka
Kains un Ābels, tas ir stāsts ne tikai par diviem indivīdiem, bet par veselām tautām. Jo atceramiesimies to, ka tad, kad Kains ir nogalinājis Ābelu, viņš turpina, starp citu, interesanti sarunāties ar Dievu. Dievs viņam jautā, kāpēc tu to darīji, ko tas nozīmē, kur ir tavs brālis. Un beigu beigās arī viņš tiek, nu, teiksim tā, apzīmēts ar īpašu zīmi, lai nu viņš pats netiktu nogalināts un viņš dodas svešumā, un mēs lasam, viņš tur uzcēla pilsētu, kas jau senajiem teologiem lika aizdomāties, ka te iet runa par kādu daudz, daudz plašāku stāstu, ka šajā stāstā par diviem brāļiem patiesībā iet runa par to, ko mēs šobrīd redzam ziņās, kā tauta ceļas pret tautu, kas no vienas puses līdz pat nesenam brīdim gribēja viens otru pasniegt kā brāļu tautu. Vienā brīdī ir gatavi viens otram vārda tiešā nozīmē pārgriezt rīkli un darīt visu iespējamo, lai otru iznīcinātu. Līdz ar to, realitāte, kurā mēs dzīvojam, patiešām ir ļoti, ļoti skarba. Un cilvēka ceļš pretī debesu valstībai vai dievu valstībai ir, kā jau teicu, visnotaļ tāls, jo katrai paaudzei un katram cilvēkam šis ceļš ir jānostaigā vēlreiz. Proti, mums katram ir jātiek galā ar tiem impulsiem, instinktiem, kas mūsos rodās tad, kad mēs šo pasauli sākam sadalīt pēc mūsu sajūtām, pēc mūsu pārliecības tajā labajā un ļaunajā, tajā ļoti šaurī egoistiskajā nozīmē, ka tas, kas man patīk, tas ir labs, un kas man nepatīk, tas ir slikts. Tiklīdz mēs ļaujam šai domai pārāk dziļi sevi iesakņoties, tā vienā brīdī ir skaidrs, ka mums ir jāsāk ar to slikto pusi cīnīties, un tad jau ir tikai viens solis līdz tam, ka mēs viens otru esam gatavi iznīcināt. Bībele ir arī pilnīgā pārliecībā, ka cilvēkā ir šī milzīgā tendence izmantot situāciju savā labā, un ja vien ir iespējams, tad mums ir tāds impulss un kārdinājums paņemt to, kas mums netiek dots tikai tāpēc, ka mums ir spēks, vai mums liekas, ka mums ir spēks. Un atkal tas ir stāsts par to, kā lēnām un pamazām to apzināties. Un vēlreiz, ja ir kāda paudze vai cilvēki vai tauta, kura ir sapratusi, ka tas nav ceļš, tas vēl nenozīmē, ka arī visi pārējie to saprot. Tas, ka mēs esam kaut ko piedzīvojuši, piemēram, kādas kara šausmas, un mums ir pilnīgi skaidrs, ka karš ir slikti, tas nenozīmē, ka mūsu bērni, kas nav to redzējuši, kādā brīdī nevar aizmirst to, ko viņi nav nemaz redzējuši, aizmirst to, ko mēs esam mācījuši, un tomēr mēģināt savas attiecības atrisināt ar spēka palīdzību. Un tāpēc, jā, tas sarežģītais jautājums ir, ja mūsu ticības un mūsu dzīves īstenībā lielais mēķis ir šī dzīves pilnība, nodzīvot maksimāli pilnvērtīgu dzīvi, tad viena no sarežģītajām lietām ir saprast, ka šis dzīvības princips dažādās situācijās parādās atšķirīgi un dažādi atkarībā no tā, kas mums apkārt notiek. Un viena no lielajām problēmām vai izaicinājumiem ir kā reizi palikt nomodā un neļaut sev un arī citiem mazliet aizmigt, jo saprotat man pareizi, ja mēs izcīnam kādu cīņu, mums liekas, aha, mēs esam uzvarējuši fašismu, tā tad mēs esam labie. Tā ir zināma taisnība, mēs esam uzvarējuši fašismu un mēs tādā ziņā varam sev sist uz pleca un visādi citādi sacīt paldies tiem, kas to ir izdarījuši, bet tas nenozīmē, ka mēs esam labie principiāli. Tas nenozīmē to, ka reiz bijuši labi, reiz kaut ko pareizi izdarījuši, mēs vairs nevaram kļūdīties. Tāpēc tas ir stāsts par to, kā nepārtraukt būt nomodā un kā ik pa brīdim, diemžēl, ļoti skarbā veidā pamosties no tādas sajūtas, ka mēs esam sasnieguši pilnību un visa mūsu patiesība ir tāda universāla un ja mēs sakam, ka ir tā, tad obligāti tā arī ir, un mums vairs nav ne ar vienu citu jārēķinās. Kā būt nomodā, kā būt redzīgiem, tas ir tas lielais jautājums. Karš tā, protams, ir briesmīga lieta, arī Bībele to ļoti skaidri mums parāda, aprakstot ļoti dramatiski gan šīs situācijas, gan arī to, ko tas īstenībā nozīmē īstermiņā, ilgtermiņā. Un man liekas ļoti svarīgs tas slavenais teiciens, ka karš rada gan svētos, gan arī briesmoņus. Un es domāju, ka
Tā ir arī viena no tēmām, ko es gribētu šovakar aicināt mūs aizdomāties. No vienas puses karš var pamodināt mūsos milzīgu solidaritāti, milzīgu gatavību aizstāvēt vājāko un likt mums patiešām pašiem brīnīties par to, uz ko mēs esam labā nozīmē spējīgi, tanī brīdī, kad esam tajā ekstrēmā situācijā. No citas puses, protams, karš rada briesmoņus. Jo tas nozīmē, ka gan tie, kas uzbrūk vienā brīdī, iegūst asins garšu, gan tie, kas mēģina aizstāvēties, arī kādā brīdī var aizrauties un nepamanīt, kurā brīdī no aizstāvēšanās viņi paši ir kļuvuši par kārtējiem agresoriem, un tādā veidā jau tas cilvēks liktenis viļās uz priekšu. Tā ir vēl viena lieta, ko es gribētu atgādināt, ka tad, kad Ādams un Ieva ir grēkojuši, tad ir tāda interesanta saruna, kur Dievs tā tad runā par to, kādas ir sekas tam visam. Un atceraties, tur pirmā mūsu grāmatā, trešā nodaļā ir tāds pants, kur Dievs uzrunā čūsku, kas tā tad ir tā kā provocējusi uz šo grēku. Un viņš saka, es celšu ienaidu starp tavu dzimumu un cilvēka dzimumu. Viņš tev sadragās galvu, bet tu viņam iekodīsi papēdī. Un ja mēs saprotam ar čūsku šai gadījumā šo grēcīgo radībā iebūvēto egoismu, tad mēs varam saprast, ka tas nav tikai stāsts par to, ka reiz nāks Kristus un sadragās sātanam galvu, kā kādreiz kristiešiem patīk to interpretēt, bet iet runa par to apburto loku, kurā mēs nonākam. Proti, ka ļoti bieži mēs sākam ar vienu pozīciju, mēs, teiksim, dragājam ļaunumam galvu, mēs neļaujam viņam izplesties, un jau nākamajā brīdī, jā, mēs tās galvas esam sadragājuši, bet tā inde nu jau ir ielaista mūsu pašu asinīs, un nāk nākamā paudze, un savukārt mēs viņiem esam tas netaisnības iemiesojums un simbols. Līdz ar to, jā, nu, runājot par karu, protams, ir jāsaprot, ka tas izprovocē mūsos visas klasiskās reakcijas, kādas cilvēkam ir ļoti lielas spriedzes vai stresa apstākļos. Es domāju, ka jūs esat dzirdējuši par trim galvenajām reakcijām uz stresu, proti bēgt, sastingt vai kost un sist pretī. Ne? Tā ir klasiskās trīs lietas, bet īstenībā cilvēkam ir četras raksturīgas tādas reakcijas uz šādiem vardarbības vai stresa apstākļiem. Tātad viens ir tiešām sastingt un cerēt, ka viss kaut kā pāries pats no sevis. Es nelasīšu ziņas, es gremdēšos kaut kādās garīgās vibrācijās vai sazinu, kur tur vēl. Rezultātā varbūt tas vienkārši pāries pats no sevis, kas, protams, tā nenotiek, jo vienkārši citi mūsu vietā izcīna ļoti smagas cīņas, un tad, protams, mēs varam kādreiz tiešām atvērt acis un teikt, redz, cik forši īstenībā visi nokārtojies pats no sevis, nekas kara apstākļos pats no sevis nenokārtojās, tas nokārtojās tikai tad, kad karš ir beidzies. Otra iespēja, protams, bēgt tālāk prom no visa, darīt visu iespējamo, lai tas neskartu mani, man ir pilnīgi vienalga, kas notiek, ka tikai es varu sevi kaut kā pasargāt, un tas ir pilnīgi normāla reakcija. Un, protams, tikpat normāla reakcija ir šis agresijas impulss, kur es mēģinu cīnīties pretī, kauties pretī, rīkoties apmēram ar tādu sajūtu, ka vienalga ar kādiem līdzekļiem, ka tikai es varu vispār kādam no tiem saviem ienaidniekiem nodarīt pāri. Un es domāju, ka daudz no mums pazīst šīs trīs reakcijas, bet tā ceturtā, ko mēs kādreiz neiekļaujam sarakstā, bet kas tur ir, ir tāda kā pielabināšanās pozīcija, kur mēs mēģinam kaut kā tā kā nu, izdabāt, kaut kā tā kā nākt pretī un ar tādu it kā ļoti labu maigu attieksmi kaut kā to agresiju novērst. Un to mēs varam redzēt šīs reakcijas ļoti spilgt pie saviem mazajiem brāļiem, dzīvniekiem, vai ne, kuri tieši tāpat dara, vai ne, viņi sastingst vienos apstākļos, viņi bēg citos apstākļos, viņi kož un skrāpē pretī, ja viņi ir iedzīti stūrī, bet vienlaikus kādreiz viņi arī kā sunīši mēģina tur ar kaut kādu pielabināšanos un nogāšanos uz muguras un vēda ar atsikšanu un padošanos kaut kā tādā veidā no tās situācijas izvairīties. Ja. Bet karš, ja mēs esam tik tālu nonākuši, nozīmē to, ka
neviens īsti malā palikt nevar. Pat tie, kas sastingst un mēģina aizbēgt, principā vienalga piedalās procesā, tāpēc, ka tas ir stāsts par to, ka ir izgājis nāves eņģelis, kurš mēģina panākt savu, un jautājums ir, kā mēs uz to visu reaģējam, kādai tad vajadzētu būt tai attieksmē. Un es uzreiz jums pateikšu to, ko jau no rīta mazliet Elizejas rītā teicu, ka šeit ir laiks atcerēties, ka pilnīgi visas emocijas un reakcijas, kas cilvēkā ir iebūvētas, ir normālas un vajadzīgas. Jā, var būt ikdienā atkal tajā ģimeniskajā kontekstā, tāds naidīgums un agresivitāte nav īsti vietā, vai ne, un šķiet, ka tie nav tie instrumenti, ar ko mēs varam kaut ko panākt. Bet pat arī vistuvākajās attiecībās veselīga robežu novilkšana ir ļoti svarīga lieta. To mēs arī daudzreiz esam pieminējuši, un to ir vērts sev atgādināt. Līdz ar to arī naidam, arī dusmām ir sava vieta. Jautājums ir, kādā gultnē mēs to ievirzam, un ko mēs ar to daram. Un šeit mēs atkal varam mācīties no Bībeles lapas pusēm, ka arī Dievs, ko jaunā derība raksturo kā mīlestību, tas nozīmē ne tikai tādu, kuram piemīt cita starpā arī mīlestība, bet kurš tiešām ir faktiski vienīgais veids, kā definēt to, kas mīlestība ir, kurš vēlas, lai visi viņa radījumi un bērni varētu dzīvot dažos apstākļos, dažās situācijās, tērpjas dusmās, kā psalms to skaisti saka. Tad viņš pats kļūst par karavīru, kurš cīnās, kurš aizstāv tos, kam nav neviena cita, kas par viņiem iestātos. Un tādā veidā mums tiek atgādināts tas, ka mīlestība nav tas pats, kas vienaldzība. Mīlestība nav tas pats, kas kaut kāda vienvirziena kustība. Mīlestība ir ļoti smalka lieta. Un ar šo visu, protams, es negribu iegāsties otrā grāvī, ka tagad pasniegt mīlestību kā tādu, kas tur ir spējīgi šķaidīt asinis. Nē. Bet mīlestība tiešām rīkojas dažādi. Viņa spēja nostāties. Nu, kad jūs mīlat savus bērnus, jums viņi ir vairāki, un ja lielākais dara pāri mazākajiem, vai mazākais lielākajiem, īstenībā vienalga, ja jūs esat mīloši vecāki, visticamāk, jūs neturpināsiet vienkārši smaidīt, vienādi, neatkarīgi no tā, kas notiek, vai viens otram tur padalās ar konfektēm, vai viens otram sit ar karotu papīri. Mēs rīkosimies dažādi, mēs aizstāvēsim. Mēs aizstāvēsim to, kas ir vājāks, mēs iestāsimies. Un jā, priekš vājākā būs ļoti skaidrs, ka tieši tā izpaužās mūsu mīlestība. Priekš tā stiprākā un agresīvākā pirmā brīdī liksies, ka mēs esam pret viņu. Vai tad mēs vairs viņu nemīlam, vai tad mēs esam aizmirsuši, kas mēs esam un kas viņi ir. Un tur būs vajadzīgs ļoti liels iekšējs garīgs spēks, lai saprastu, ka nevienmēr tad, ja kāds tev pārmet, ka tev nav mīlestības, nevienmēr ir tā, ka viņas tev tiešām nav. Jā, kādreiz tu pats esi agresīvs, un ir svarīgi to dzirdēt, un ir svarīgi apstāties. Bet kādreiz ir jāiztur tas, ka tu esi kādam sliktais, it kā sliktais. Tāpēc, lai panāktu līdzsvaru. Jo, ja tas mazākais tiek pakļauts nāves briesmā, nu, iedomājieties, tas otrs iet virsū ar īlēnu un ir gatavs izdurt otram acis, nu, tanī brīdī sākt filozofēt nav īstais brīdis. Mēs satveram to roku, mēs to īlēnu izņemam no šīs rokas, un tad mēs gari un mierīgi daudz runājam par to, kas ir noticis. Bet tanī brīdī tā roka ir jāaptur. Kāpēc? Tāpēc, ka pretējā gadījumā iespējams vairs nebūs par ko runāt. Būs tā situācija, kuru jau pieminēja, ka brālis brālim vienkārši ir nodarījis neatgriezeniski pāri. Un tās sāpes būs problēma pati par sevi. Līdz ar to jautājums ir par to, kā mūsu pretdarbībai nekļūt vēl ļaunākai, kā tas, ar ko mēs cīnāmies. Un šķiet, ka tieši šādā veidā mums ir jāsaprot tas, ko jaunā derība mēģina mums parādīt. Viņa nemēģina noliekt to, ko vecā derība jau zināja. Proti, ka Dievs sagaida no mums mīlošu attieksmi, kas primāri nozīmē arī taisnīgu attieksmi. Bet jaunā derība to precizē. Tātad stāsts ir par to, kā būt stipram, bet neagresīvam. Kā būt ļoti, ļoti spēcīgam, noteiktam, patiešām ar skaidru skatu un tai pašā laikā kā nekļūt par jaunu nelaimju un jaunu
bēdu avotu, tur, kur tas tiešām nav nepieciešams. Ja? Tātad ideja tajā, ja mans bērns otram nāk ar īlēnu virsū, tad droši vien tā pareizā pedagoģija ir apturēt to roku un to īlēnu izņemt un sabārt un parunāt par to. Droši vien nav pareizi pedagoģija pašam to īlēnu paņemt rokās un tagad mēģināt iedurt viņam. Jo līdz tev jājūt tas, ko tu esi otram izdarījis. Tur ir šīs smalkās nianses, par ko ir ļoti vērts runāt. Bet atļaujiet man šai brīdī vēlreiz pieskarties kādiem trim, četriem lielajiem mītiem, kas saistās ar kristietību un kristietības attieksmi pret šiem jautājumiem. Un tad varbūt jums būs arī kādi komentāri, kā jau teicu, un jautājumi, uz kuriem es tad labprāt kaut kā reaģēšu, bet... Tā pirmā lieta, ko es gribu jums atgādināt, visi ir dzirdējuši, ka Kristus mums teica, ka vajag pagriezt otru vaigu. Ja tev sit vienā vaigā, pagriez otru vaigu. Un kara apstākļos tiem, kas īstenībā slepenībā mēģina to agresoru pusi attaisnot, šādas te frāzes ļoti, ļoti patīk. Jo liekas, ka te var paslēpties aiz pašu Kristus autoritātes un teikt, nu redziet, jums nav jāsit pretī, ja jums brauc ar tankiem virsū, jums vienkārši jāļauj tam notikt un jāatstāj viss visaugstākā ziņā. Bet atcerēsimies to, ko mēs kādu vismaz jau apskatījām tad, kad gājām cauri Mateja evaņģēliem. Un atceraties, tur es teicu, ka patiesībā šī otra baiga pagriešana ir pretestības veids. Pretošanās veids. Un to mēs redzam ļoti spilgti, piemēram, pie paša Kristus. Tad, kad viņam nākas nostāties augstā priestera tiesas priekšā, tas ir mirklis, kad viņam tiek uzdoti provokatīvi jautājumi, un pēc tam, kad viņš ir atbildējis uz vienu no jautājumiem, tur apsardzes darbinieks, teiksim tā, viens no augstā priestera kalpiem, viņam iesit, pārmazdams, ka viņa atbildes ir pārāk nu, lepnas, pārāk tādas ar savu stāju. Un viņš saka, vai tā, tu atbildi augstiem priesterim. Tas ir tas sitiens pa vaigu. Un tā vietā, lai Kristus mestos viņam tagad virsū un mēģinātu iesist pretī, un līdz ar to dotu vēl jau vairāk iemeslu sevi notiesāt un sevi iznīcināt, Jēzus viņam atbild, viņš saka, ja es teicu nepatiesību, tad pierāda to. Bet, ja es runāju patiesību, tad kāpēc tu man sit? Un šķiet, ka šeit ir iespēja dabūt vēl vienu sitienu. Jūs saprotat pareizi. Tagad varētu jautāt, kā tu man atbild. Bet tas sitējs jau tanī brīdī izgaismotu tādu absolūtu patvaļu un agresivitāti no savas puses. Viņš izmanto iespēju Jēzum iesist, pamatojot to ar augstā priestera aizstāvību, ar to, ka pataisnu lietu cīnamies. Vai ne? Bet tanī brīdī, kad Kristus ir izgaismojis, ka te ir vienkārši runa par agresiju, un kāpēc tu esi agresīvs pret manu, tanī brīdī vēlreiz sist ir jau mazliet grūtāk tieši no tāda garīgā vai nezinu, morālā viedokļa, jo tas izgaismo to, ka tu pats esi šī ļaunuma iemesls. Un šeit ir svarīgi saprast, ka Kristus šo norāda tanī brīdī, kad viņš runā par otru vaigu pagriešanu. Viņš runā par to, ka mums ir jāstāv pretī ļaunumam, mums ir jāiebilst pret to, mums ir noteiktos apstākļos jābūt gataviem saņemt sitienu, un mēs nedrīkstam baidīties, tūlīt runāsim arī par to. Bet tas svarīgais ir, ka mēs neesam Vēlreiz mēs neesam kopija no tā, ar ko mēs cīnamies. Un šeit man jāsaka tā, ka šī nav stratēģija priekš kaujas lauka. Kaujas laukā ir pavisam cita stratēģija. Kaujas laukā mēs cīnamies, mēs sitam pretī, kāpēc? Tāpēc, ka mēs gribam apturēt un pārtraukt to vardarbību, kas tiek īstenot. Bet šeit iet runa tieši par to, kas varbūt mums daudziem ir ļoti aktuāls. Proti vienmēr tai fiziskajai vardarbībai līdzi iet viņas teorētiskais pamatojums. Viņai vienmēr iet līdzi tā ideoloģija, tas pasaules redzējums, no kura izriet, ka es drīkstu tam otram sist. Un šeit ļoti no svara ir, ka ir kādi cilvēki, kuri ir gatavi riskējot ar to, ka arī mēs tiksim pakļauti zināmām briesmām,
Mēs esam gatavi absolūti cieti un skaidri nostāties pret to, ko mēs uzskatām par ļaunumu. Tātad vēlreiz, stāvēt pretī ļaunumam ir pareizi. Tas, ko nav pareizi darīt, vienkārši kopēt šo ļaunumu. Tas, kas ir svarīgi, ir šeit atkal šī nianse par to, ka spēks ir kaut kas viens un vardarbība ir kaut kas mazliet cits. Kristus tika piesis krustā no kristīgās teoloģijas viedokļa tieši tāpēc, ka viņš iestājās par tiem, kas bija savā laikā tie apspiestie vajātie pie malas nostumtie. Un varenajiem tas nepatika. Tik ļoti nepatika, ka viņš kļuva bez maz vai par ienaidnieku numur viens. Tieši tāpēc, ka viņi īstenībā nevarēja apklusināt. Un viņš bija gatavs. Pat saņēma šo sitienu, nepiekāpties, nekļūt agresīvs tādā trakošanas nozīmē, bet ļoti skaidri un ļoti mērtiecīgi atmaskoja to, kas viņam tiek pārmests, kas viņam tiek sacīts un darīts, un kur tad ir tie meli, un kur tad ir tā nepatiesība. Un, mīļie, tiem no mums, kam nav ieroči rokās, un varbūt paldies Dievam, ka mums viņu nav, un ka mums nav jāizcīna tās cīņas, kas šobrīd tiek izcīnītas, un visu cieņu tiem, kas, protams, ir spiesti to agresiju ļoti tiešā veidā konfrontēt, mūsu uzdevums ir mācīties no šī piemēra. Tāpēc pagriezt otru vaigu nekādā gadījumā nenozīmē. Nolīst kaut kur pagrīdē, piekopt to pielabināšanās metodi. Ja? Ja kāds tev dara pāri, tad tu vienkārši padodies un atsedz savu vēderu, bet tas nozīmē nostāties līdzās. Ja? Lai tam agresoram ir aizvien grūtāk to savu agresiju pamatot, pierādīt, īstenot. Tūlīt mēs nonāksim arī pie tā, kā tas notiek. Bet ir otrs vēl mīts. Ja kas grib man sekot, tas lai ņem savu krustu nākumu līdzi. Un atkal šī krusta nešana daudziem kristiešiem liekas, ka tas ir tāds aicinājums paciesties un vēlreiz paciesties. Bet tā īstenība ir pavisam cita, jo Jēzum nest krustu, tas nozīmē nostāties pretī pasaules varenajiem un viņiem iebilst. Iebilst ar savu attieksmi, ar savu nostāju, ar saviem vārdiem, ar visu, kas es esmu. Kristus rāda mums atkal šo piemēru, ka kristietim būt, tas nozīmē būt drosmīgam. Un tas ir tas, kas mums atkal ir jāpārdomā. Man šķiet, ka tajās pirmajās dienās droši vien daudziem izgāja cauri sirdī tāda ļoti jocīga sajūta, ka ja es tagad iebildīšu, ja es tagad pateikšu to, ko es domāju, kaut vai, nezinu, pielikšu kādu Ukrainas simbolu sev pie profila vai vienalga, kā izgaismošu to, ka man nav vienalga un ka es ļoti konkrēti uzskatu, ka es zinu, kas ir agresors un kuram šobrīd ir jāapstājās. Ka tik tas nenozīmē, ka kaut kas vēršās vēlāk vai tagad pret mani. Un ir šī vēlēšanās to savu krustu nenest. Ir šī vēlēšanās kļūt gļēviem. Ir šī vēlēšanās kaut kā ieraut asti starp kājām, tāpēc, ka lūk agresors dara pāri. Bet tā situācija ir apmēram tāda, ka es eju pa ielu un es redzu, ka kādam tiek darīts pāri. Un zin kā, es tā padomāju, nu varbūt, ka tur iejaucoties nebūs labi. Un jā, var jau būt, ka es esmu tik vājš, ka man ir jāsauc palīgā, bet pavisam noteikti, ko man nevajadzētu izdarīt, vienkārši pagriez savu vaigu vai savu skatu uz citu pusi un vienkārši izlikties, ka es neko neredzēju, ka tas uz mani neattiecās, lai tikai saglabātu savu līdzinējo komfortu. Tad, kad tu redzi lielu agresiju, tavs pienākums ir saukt palīgā, un ja vien tev vispār ir kaut jau kādas iespējas, kā jau teicu, nostāties līdzās, kas varētu nozīmēt, ka arī tev kaut kas trāpa, bet tas sarežģītais ir, ko arī esam pieminējuši jau kādā no saviem vakariem, ko mēs mācāmies no otrā pasaules kara dramatiskajiem stāstiem, un viens no stāstiem, ko es esmu daudzreiz jau pieminējis, ir par to, ka kādā ciematā, kurā dzīvo pietiekami daudz ebreju izcelsmes cilvēku, ierodas, ja nemaldos, trīs SS pārstāvi ir automātiem rokās, un šos šķiet tur bija pat vairāki simti cilvēku. Viņi sadzen kopā un liek viņiem doties uz mežu, izrakt kapu
ko viņi arī dara, jo, zin kā, cilvēkiem ir automāti rokā, nu, taču jāklaus, vai ne? Liek viņiem izrakt kapu un tad visiem tur sastāties un beigās viņus visus nošaut. Un viņi ir tajā kapā. Un pēdējie tad aizroka ciet un beigās tik nošaut arī viņi. Un tas lielais jautājums ir, ka ja 100 cilvēki mestos virsū tiem trim vai atteiktos paklausīt, tad, protams, iespējams, ka kādus no viņiem tās lodes trāpītu, bet absolūti lielākā daļa izglābtos. Bet tās mūsu bailes ir tik lielas, ka mēs nestājamies pretī. Un ja mēs nestājamies pretī, tad mēs ceram sastinguši, lūk, kā iepriekš teicu, vai tādi pielabināties gatavi, mēs ceram, ka var būt tas, ka mūs jau ved uz mežu, un ka mums jau kapu liek rakt, ka tas kaut kā vienkārši apstāsies. Un varbūt mēs vienkārši tā sūtīsim labas domas kaut kur, un tas vienkārši apstāsies. Tas neapstājas. Līdz pat brīdim, kamēr kāds ir gatavs tomēr pretoties un riskēt. Un šķiet, ka tas ir tas, ko Kristus mums mācīja. Un vēlreiz viņš nemācīja mums cīnīties tagad uzreiz obligāti ar zobeniem rokās. Bet viņš mācīja mums cīnīties vispirms šajā garīgajā frontē, kas var nozīmēt arī to, ka kādreiz ir tajā ielu gadījumā jānostājas līdzās un jāsaprot, ka tas agresors nebūs priecīgs, ka kāds viņa upura aizstāv. Bet jo vairāk būs šo aizstāvju, jo bezpalīdzīgāks paliek šis agresors. Beigās mēs izglābjam gan sevi, gan arī citus. Un tas ir, ko Kristus mums mācīja. Tas galvenais iemesls, kādēļ mums kādreiz tik ļoti velns dara pāri caur cilvēkiem un caur dažādiem procesiem, ir tas, ka cerēdami uz to labāko, mēs patiesībā ļaujam ļaunamam iet uz priekšu. Un jo vairāk viņš iet uz priekšu, jo vairāk mēs paši nobīstamies, un jo beigās mēs esam bezpalīdzīgi, nezinām, ko darīt. Tāpēc man liekas, tas ļoti svarīgi arī, kas šobrīd notiek, un pateicoties mūsu sociālajiem tīkliem un visam pārējiem, šķiet, ka tomēr cilvēki pamazām šo mācību, ko jau pieminēju, ir iemācījušies. Kā pārāk piekāpjoties un pārāk pielabinoties, var gadīties, ka mēs vienkārši paši sevi ieslūgam cietumā, paši to uzceļam, paši vēl aizslēdzam durvis un to atslēgu izmetam laukā. Un pēc tam jau ir stipri pavēlu kaut ko darīt. Līdz ar to nest savu krustu nozīmē uzņemties, drosmīgi uzņemties savu daļu no tās nastas, kas ir jānes. Un šeit nav citu variantu. Tā ir cīņa, kas jāizcīna katram pašam. Un Kristus pats to redzēja pie saviem mācekļiem. Tik līdz pārējie vērsās pret viņiem. Iedomājieties, viņi nostājās pret sava laika eliti, ja, pret sava laika varenajiem. Tur bija kādi, kas nozuda tā, ka viņus vispār atrast vairs nevarēja. Un ja es sacīju, nu, tas tad neder, tu nevar būt mans māceklis, ja tu neesi gatavs par to, kas ir patiesība un īstenība, par to vājāko mīlestības dēļ iestāties. Un vēlreiz uzmanīsimies. Tas nenozīmē, ka tev tagad ir jācērt visiem pēc kārtas. Pēters izvilka zobenu un cirta. Nocirta labo ausi augstā priestara kalpam, kas bija ieradies Jēzu arestēt, un Jēzus teica, gana, diezgan. Tātad zobens ir, spēja stāvēt pretī ir, mēs nebūsim ļauni, mēs nebūsim vardarbīgi, bet Kristus uzņēmās šo pozīciju un cīņu, garīgo cīņu, kas ir tieši viņa īpatnība un viņa īpašais ceļš, ko viņš šajā pasaulē ir parādījis. Trešais lielais mīts ir, ka kristietība taču runā par mīlestību, līdz ar to, par kādu karu jūs vispār varat runāt, par kādu atbalstu karam vai vājākajai pusē jūs varat runāt. Bet šeit es vēlreiz gribētu pasvītrot, ka mīlestība nav abstrakts termins. Un ja tu redzi, kādam dara pāri, tad tu stāvi tam pretī. Un pat tie cilvēki, kuri uzskata, ka vienkārši ir jāpasauc kāds cits palīgā, vai ne, nu kādam taču ir jāsavalda tas agresors, tie nesaprot, ka viņi īstenībā tieši to arī saka. Kādam jau tur būs jāiet un jānostājas, vai ne? Un kādam būs jāuzņem varbūt neviens viens sitiens uz sevi, un varbūt pat jāsit pretī, kamēr tiks atjaunots līdzsvars. Un tas ir precīzi, kā mīlestība darbojas. Problēma ir tajā, ka tu nedrīksti šādā situācijā, kad tu esi aizstāvējies šo agresiju, kuru tu esi atļāvies tajā brīdī, pasludināt, ka tas ir normālais attiecību risināšanas veids, jo nākamajā brīdī tu jau pats ej un dzenies pakaļ un sit
visus tos, kas tev nepatīk, pie viena, jo tagad ir tāda izdevība. Tāpēc cauri gadsimtiem kristietība ļoti runāja par to, ka ir milzīga starpība. Kad tu uzbrūc kādam, tas tiešām nav īsti attaisnojams nu, nekādiem līdzekļiem un veidiem. Pavisam cita lieta ir, ka tu aizstāvies. Tā saucamais aizstāvības karš arī kristīgajās kultūrās tika uzskatīts par absolūti normālu parādību. Kāpēc? Es jums atklāšu noslēpumu. Tāpēc, ka tu drīksti, protams, upurēt savu dzīvību. Piemēram, ja tu uzskati, ka tavs ceļš ir nepretoties, tanī brīdī, kad kāds tev dara pāri, tu drīksti to darīt. Un iespējams, ka tādā veidā tu vari panākt ļoti būtiskus garīgus izrāvienus. Bet tu nedrīksti šīs attieksmes vārdā upurēt citu cilvēku dzīvību. Tu nedrīksti sacīt, ka par cik man ir svarīgs mīlestības princips, tad jums tur ir jāļauj, ka jūs izvaro, jums ir jāļauj, ka jums dara pāri, ka jūs mājas saspridzina, jo redz, tas ir mans princips. Ja tavu māju kāds saspridzina un tu izvēlies neatriepties, tā ir tava iespēja, bet tu nedrīksti ļaut citam darīt pāri un piesakties ar to, ka es jau tas uz mani neattiecās. Nē, tas attiecās uz tevi. Tas ir stāsts arī par tevi. Un tas ir jautājums par to, ka tad, kad karš ir sācies, kā jau teicu, ir tikai pāris variants. Viens variants ir, ka agresors uzvar, iegūst vēl lielāku drosmi un nāk pēc nākamā gabala. Otrs variants ir, ka mēs viņu apturam, ka mēs nostājamies pretī visiem iespējamiem līdzekļiem. Un tad tas karš tiešām beidzās, un mēs varam atgriezties pie tā, ka mēs runājam, nevis karojam. Karošanas brīdī, kad agresors vienkārši ir uzņēmis ātrumu, mums vispirms viņš ir jāaptur. Un tas ir, ko mīlestība no mums prasa. Es saprotu, ka mēs varam ļoti ātri pārgriezt skrūves, un tāpēc es sākumā garu un plaši teicu, ka runa ir par garu. Runa ir par ļoti grūti tādos cietos principos ierakstām attieksmi, kas visu laiku prasa tev pārbaudīt sevi, pārbaudīt situāciju, saprast, kurā brīdī tas un kas īstenībā ir jādara un kādā veidā. Un izbeidzot, kādreiz ir tāds mīts, ka kristiešu uzdevums ir paļauties uz Dievu. Un tad, kad mēs paļaujamies uz Dievu, tad mēs atgriežamies atpakaļ pie tā, ka varam neko nedarīt, gan jau Dievs visu sakārtos un gan jau kaut kā viss nokārtosies un viss būs labi. Šādiem cilvēkiem es gribētu sacīt, ka nu, tā situācija ļoti reti, jebkura mūsu dzīvē ir tāda, ka nu, mēs ar šādu veidu paļāvību dzīvot savā ikdienā. Mēs tomēr paskatāmies, tad, kad ejam pāri ceļam, mēs paskatāmies pa labu, pa kreisi vai kāda mašīna nebrauc. Mēs, ja mēs redzam, ka kaut kas mums var uzgāsties uz galvas, mēs mēģinam pamukt malā vai kaut kā nostiprināt to lietu. Un netēlosim no sevis cilvēkus, kuri patiešām ir tādi paļāvības pilni cilvēki, kuri, tad, kad brauc tev vilciens virsū, turpinās stāvēt uz sliedēm, mēs nokāpsim nost. Līdz ar to bieži vien mēs paslēpjamies ar šī principu. Un te es gribētu atgādināt, ka paļāvība uz Dievu nav pretrunā aktīvai darbībai. Tieši tāpat kā lūkšana nav pretrunā aktīvai darbībai. Lūkšana ir sagatavošanās darbībai, kristīgā izpratnē. Piemēram, pirms mēs ķeramies pie ēšanas, mēs palūdzam Dievu, pirms mēs dodamies ceļā, mēs palūdzam Dievu. Mēs lūdzam Dievu, lai viņš dod mums spēku dzīvot, darboties un izdarīt savu daļu. Un tad mēs paļaujamies, ka Dievs mums palīdzēs. Mēs paļaujamies, ka pat lieta, kura šobrīd liekas pietiekami bezcerīga, ir izcīnāma. Mēs varam kaut ko mainīt. Un tā ir pilnīga patiesība. Un tā ir arī pilnīga patiesība, ka viss nesākas un nebeidzas ar šo dzīvi. Līdz ar to mums nevajadzētu tā pārāk izsamist attiecībā uz to, ka nu, galvenais atskaits punkts, ja tik man kaut kas nenotiek, tā gluži arī tas nav. Ja mēs paskatāmies uz savu dzīvi no tādas plašākas perspektīvas, tad beigu beigās, kāpēc mēs dzīvojam un kā mēs to dzīvojam, tas ir daudz svarīgāk par to, ka mēs vienkārši vēl kādu dienu vai stundu savai dzīvē pielikstam klāt. Tātad tas jautājums ir par to, ko mēs saprotam ar paļāvību. Un paļāvība tas nozīmē, ka tad, kad tu dari to, kas tev ir jādara, tu zini, ka īstenībā
Tu dari kaut ko, ko Dievs no tevis sagaida. Un tad tu ceri un paļaujies uz to, ka šai lietai būs panākumi un ka tavi zaudējumi īstenībā pārvērtīsies iegūmos. Mums ir tāda ļoti skaista dziesma, ko mēs esam kādreiz vismaz mūsu baznīcā dziedājuši, kur iet runa par to, ka katrai tautai pienāk brīdis izšķirties par to, kā viņi tālāk dzīvos. Un ja mēs uzdrošinamies ar drosmi stāvēt un nostāties, tad tam ir liela ieguvuma. Bet izdevība, tas ir jau tieši citāds, izdevība nokavētā, verdzībā un tumsā dzīs. Un tā ir ļoti liela taisnība. Kādreiz izvairoties no konfrontācijas, pamatojot to ar paļāvību, ar mīlestību, ar otra vaiga pagriešana, sazinu vēl kādām citām ļoti lielām lietām, ziniet, ko izdarām? Mēs vienkārši ciešanas bišķi tā kā paildzinām. Mēs viņus sadalām. Un tā patiešām ir liela taisnība, ka droši vien agresija ir agresija. Un vai nu tu tā tieši nostājies pretī, tas ir ļoti asa konfrontācija, bet toties viņa noved pie kaut kādiem rezultātiem. Jeb arī tu ļauj tai agresijai turpināties, un tad tu kļūsti par tādu pacietīgu maisu, kurš tiek viļāts tik ilgi, kamēr tam otram vienkārši apnīk, vai kāds cits atnāk un izdara to, kas bija jāizdara tev, proti nostājas pretī un dot tev iespēju pastāvēt. Un šķiet, ka visa pasaule, visa cilvēce nepārtraukti mācās šo principu, vai ne? Kamēr sāpes nav manā teritorijā, tamēr gribās izvairīties no grūtajiem pienākumiem, gribās izvairīties no roku sasmērēšanas, gribās izvairīties no tā, ka es pats nezinu, kā man rīkoties. Bet cilvēcei ir jāiemācās, un viņa ir lēnām, ļoti grūtām, ar grūtā veidā viņa mācās to, ka principā beigu beigās es tās ciešanas jau nekur neaiztaupu. Es viņus vienkārši padaru tādas ilgstošākas, un viss tā dzīve nonīkst. Mēs esam kādreiz arī pirmdienu vakaros daudz runājuši par slaveno Junga citātu. Viņš teica, mēs nevaram izvairīties no ciešanām. Mēs varam tikai izvēlēties starp bezjēdzīgām vai jēgpilnām ciešanām. Bezjēdzīgas ir paciešanās ciešanas. Tu zini, ka nav labi, tu zini, ka nav taisnība, bet tev ir lūk ir ļoti bail vai ļoti, ļoti žēl, ka kaut kā varētu vēl šodien izvairīties no konfrontācijas. Rezultāts ir, tu ciet vienalga, tu ciet ilgstoši, jā, var būt mazliet mazāk, bet beigu beigās tā ilgstamības dēļ tu ciet tikpat, ja ne vēl vairāk. Un savukārt jēgpilnās ciešanas ir pārmaiņu ciešanas, tās ir tās ciešanas, kur tu uzņemies savu krustu, kur tu esi gatavs rīkoties, nostāties un darboties. Bet nu labi, tik tālu tātad par dažiem pārpratumiem vēlreiz, jā, un arī esam to runājuši, bet vēlreiz pasvītrošu, jā, ka rietumi, kas bieži vien atsaucās uz humānismu un uz liberālismu, tiek bieži vien pārprasti, proti viņiem liekās, mums liekās, ka liberālisms nozīmē, ka tev viss ir jātolerē, un humānisms kaut ko līdzīgi nozīmē kaut ko ļoti abstrakt, un tas tiešām tā var būt, bet es tikai gribētu vēlreiz pasvītrot. Liberālisms nozīmē, ka vardarbība nav pieļaujama. Liberālajās valstīs policijai un visam pāriem, piemēram, jādarbojas par pilnu programmu. Tieši tāpēc, ka tad, kad kāds dara pāri, tad mēs to neļaujam darīt. Kāpēc? Tāpēc, ka vardarbība nav mūsu princips. Un tad tas svarīgais ir, ka mūsu policija nav vēl viens vardarbības instruments. Ja? Un tā cilvēces vēsturē ir bijis tā, tas ir bijis tas sarežģītais, protams, lai tu varētu turēties pretī ļaunumam, tev ir jābūt pietiekami spēcīgam, bet tik līdz tev ir spēks rokā, tā nākamajā brīdī tev liekas, jā, bet nu tam es varētu savukārt pats uzbrukt, vai ne? Es varētu to policiju izmantot, lai tur to savu tautu pakļaut, es varētu to savu armiju izmantot, lai no kaimiņu vien gabalu nokamptu. Tas ir tas stāsts, būt spēcīgiem, bet nelietot šo spēku. Tur, kur tas nav jāpielieto. Tā ir tā ļoti sarežģītā lielā gudrība. Un tāpēc mēs nonākam pie tā, kas bija šodienas pārdomu teksts no rīta, tā ja tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules Efeziešiem, kuru viņš raksta jau būdams gūsteknis, tātad respektīvi jau arestēts par savu sludināšanu.
Un cita starpā viņš tātad tur aicina mūs bruņoties ar visiem dievi ieročiem, un viņš atklāja kādu svarīgu patiesību. Ne pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret šiem jaunajiem gariem pasaules telpā. Un te neiet runa tikai par valdniekiem, kaut gan lielās līnijās tie ir tie, caur kuriem tie lēmumi tiek pieņemti un pārējie jau bieži vien ir spiesti tos īstenot. Bet iet runa par šo, nu jā, šo garīgo cīņu, šo ideisko cīņu. Un te Pāvils 2000 gadus atpakaļ mums māca to, ko mūsdienās mēs it kā beidzot esam sapratuši, lai gan jau arī īstenībā ne. Proti vēlreiz, ka ieroči sāk runāt tad parasti, kad pirms tam ļoti ilgstoši ir bijusi kaut kāda netaisnība. Un netaisnība ir iespējama tad, kad kādiem ir licies, ka viņi var ar citu cilvēku nerēķināties, ka viņi var vienkārši darīt to, kas viņam ienāk prātā. Un tad tur ir tā netaisnība, viņa pieaug, viņa to varmāku iedrošina un to apspies to aizvien vairāk iedzina izmisumā. Kamēr tas augonis vienkārši vienā brīdī sprākst, tad ir tas, ko mēs saucam par karu. Tad ir šī tiešā, brutālā, fiziskā cīņa pret miesu un asiniem. Ja? Un tā ir tā sarežģītā lieta. Es ļoti atvainojos un es esmu šeit ļoti uzmanīgs. Es negribu nevienam nodarīt pāri, bet es gribētu jums to pateikt. Ka, protams, man arī ir neiedomājami žēl, piemēram, tās mammas, kuru dēli ir iesaukt regulārajā armijā, aizsūtīti tagad saziņ kur, kaut kādā ellē peklē, un patiesībā mēs ar tādu aizturētu, kā saka, elpu skatāmies, kurš tur kuru nošaus un kurš tur kuru uzvarēs. Vienīgais veids, kā uzvarēt, ir vienkārši iešaut un panākt to, ka tas otrs labākajā gadījumā padodas gūstā, sliktākajā gadījumā mēs viņu vienkārši iznīcinām un tik skaitam, cik tad ir ienaidnieks mums iznīcināts. Tā ir tiešām ļoti liela taisnība, ka tas ir šausmī. Bet mēs nedrīkstētu aizmirst, ka vēl pirms tam bija jautājums par to, ka šīs pašas mātes, zināmā mērā, pieļāva to režīmu, kas tos dēlus vēlāk sūtīja tajā karā. Jūs teiksiet, jā, bet viņas neko nevar izdarīt. Es piekrītu, bet es vienkārši norādu jums uz problēmu. Tātad tu necīnies pret kādu režīmu, varbūt tev pat liekas, ka tīri forši, ka mēs tā visai pasaulē varam diktēt savus noteikumus, vai ne? Mums tāds foršs vadītājs, vai ne? Un mēs nebūt neiesim tur, zini, riskēt ar savu labklājību, lai ietu kaut kādās demonstrācijās, lai kaut ko tur protestētu, vai ne? Nu, ir taču labi. Līdz brīdim, kamēr šis mūsu mīļotais vadonis mums atņem pašu dārgāko. Un jūs saprotat man pareizi, šobrīd man viņas ir ļoti žēl, un šobrīd es varu tikai lūgt un visādi citādi domāt par to, cik tas ir vienkārši prātam neaptverami kaut ko tādu piedzīvot, bet tas ir, par ko Pāvils runā. Ja tu neredzi garīgo cīņu, tu nonāc pie ciešanā, pie tādām ciešanām, kur liekas, nu tiešām tas ir šausmīgi, bet piedošana lūdzu, tieši tāpēc, ka tu, savā laikā to cīņu neizcīnīja. Tev likās tīri forši klausīties visu to ārprātu, kas apkārt notiek, un tev nelikās, ka tev ir tur baigi jāieguldās, lai ar to cīnītos. Tu nonāci situācijā, kur tagad ir otra māte, kuras dēls iet pretī, un šoreiz aizstāv savu māju un savu ģimeni. Un nu raud abas. Tāpēc tas ir tas sarežģītais, ko Pāvils saka. Viņš saka, nenovērtēsim par zemu. Tad, kad mēs cīnamies pret miesu un asinīm, tā jau ir tā gala stacija. Tas ir jau tas brīdis, kad mēs mēģinām dragāt čūskai galvu, bet mēs sadragājam tikai cilvēkus. Ļaunumu mēs tādā veidā paši par sevi nesadragājam. Zin, kad mēs sadragājam ļaunumu? Tad, kad ļaunais, diemžēl, ir piedzīvojis savu sakāvu, tad mēs varam viņu nostumt malā, vai ne? Bet, ka mēs ļaujam uzburpt šādām problēmām, tā ir mūsu visu atbildība. Ja? Es šeit neaicinu vērsties pret tautu, kuras vadonis šobrīd tiešām liekas nekontaktā ar realitāti. Bet es saku, ka tas arī nav gluži tik vienkārši, ka šie cilvēki ir pilnīgi nepiedalīgi pie tā, kas notiek. Jo mēs esam daļa no tās valsts, kuru mēs veidojam.
Un tāpēc es neaicinu pret viņiem vērsties un pasargu Dievs pret kādiem, kas dzīvo mums līdzās. Absolūti noteikti nē. Bet es aicinu mūs apdomāt, ka ir lietas, kuras, piemēram, mums mūsu sabiedrībā un mūsu politikā un mūsu, teiksim, tajā veidā, kā mēs te veidojam attiecības, nevajadzētu pieļaut. Un tas ir iemesls, kādēļ es uzskatu, ka katram kristietim ir jābūt ļoti nomodā pret visādiem aicinājumiem uz naidu, pret visādām teorijām un pamatojumiem, kāpēc kādus cilvēkus drīkstētu ienīst. Tāpēc, ka sākumā liekas forši, mēs sitīsim tos, kas domā savādāk nekā mēs, un kamēr mēs esam tajā stiprajā pusē, liekas, ka viss ir kārtībā. Bet tad vienā brīdī dzīve mūs noliks pretējā pusē. Tad mēs sapratīsim, ka vajadzēja varbūt rīkoties pavisam savādāk. Tas, par ko Pāvils runā, viņš runā tātad par to, ka mums katram ir jābūt nomodā par to savu cīņas daļu. Un atkal, mēs visi veidojam to. Tagad, kad mēs esam pieslēgti sociāliem tīkliem, mēs visi to veidojam ar saviem komentāriem, ar to, kādus komentārus mēs pieļaujam, pret kādiem mēs iebilstam, ko mēs apklusinam vai kam mēs ļaujam tomēr turpināt skanēt par spīti visam. Mēs veidojam šo pasauli. Ja? Un tāpēc man ir svēta pārliecība vēlreiz, ka visur tur, kur cilvēki aicina viens otru, ienīst kādu. Mums ir jābūt ārkārtīgi uzmanīgi. Ārkārtīgi uzmanīgi. Tāpēc, ka tas ir ceļš, kurš beidzās ar to, ka mēs cīnamies ar miesu un asinīm. Ja? Tātad tas jautājums ir, kāda ir mana pasaules izjūta, taisnības izpratne. Un atkal, mēs te varam mācīties tikai no vecās derības praviešiem, kur viens no maniem mīļajiem citātiem ir vecās derības teksts, kurš saka, sējiet taisnību, tad jūs pļausiet mīlestību. Sējiet taisnību, tad jūs pļausiet mīlestību. Ideja tāda, ja tu runā par mīlestību un lielām lietām, ja tu esi vienkārši netaisnīgs, tu otram atņem viņa tiesības, tu otru uzskati, ka tas nav cilvēks, tu atļaujies viņu apsaukāt, tu atļaujies pret viņu vērsties, tu sēji netaisnību. Un ja tu sēji netaisnību, tad mīlestība tur nav iespēja. Jo taisnīgums ir pirmā daļa no tā, ka mēs ejam pretī mīlestību. Ja? Ja tu esi netaisnīgs par to par cilvēku, tad nestāsti, ka tu viņu mīli. Tas, ka tu būsi taisnīgs, vēl arī nenozīmēs, ka tu viņu mīli. Mīlestība ir vēl vairāk par taisnību, bet ne mazāk par taisnību. Un tas ir kaut kas, kas mums ir ļoti, ļoti jāiemācās. Jo jūs zināt, ka šodienas pasaulē mēdz runāt, ka nu jau kari ir dažādos līmeņos attīstījušies, ir tā saucamais konvencionālais karš, kur tiešām iet tankiem iekšā, un kur faktiski, nu kā tad tu to tanku apturēsi? Nu viens variants ir padoties, vienkārši ļaut visam notikt. Bet konvencionālā kara bīstamība ir tā, ka tas tanks atnāk, viņš ne tikai paņem to, kas ir tavs, un tu vienkārši atdod savu brīvību, sazin, kur citas valsts kaut kādā rīcībā, tur citas valsts vadītāji, draudģeļi ir tie, kas lems tavu likteni, ja? Nevis tāpēc, ka tas ir taisnīgi, bet tāpēc, ka viņi ir uzvarētāji draugi. Tu atdod ne tikai to fizisko, bet tu arī faktiski dod placdarmu. Vēlāk tai garīgie cīņa notikt, tā ideoloģija tikt uzspiestē. Tas jau ir tas mērķis. Un es domāju, tāpēc karš Ukrainā ir tik ārkārtīgi zīmīgs, jo saprotat, tā interesantā lieta jau ir tāda, ka konvencionālais karš ir jāsāk un bija jāsāk tikai tāpēc, ka Ukraina slīdēja laukā no noteikts ideoloģisks ietekmes. Ja viņi nebūtu slīdējis laukā, ja viņi būtu varētu pakļaut vienkārši ar informatīvā kara instrumentiem, tad jau droši vien karš nebūtu vajadzīgs, nu priekš kam. Bet karš notiek tieši tāpēc, ka tad, kad tu nevari vairs valdīt pār otru prātu, tad pēdējais solis ir, ka tu mēģini viņu fiziski pakļaut, jo tad tu vari mēģināt skalot tam otram smadzenes un turpināt valdīt arī pār viņu sirdi. Līdz ar to faktiski tā jau bija zināma sakāve, un tas pierādās tagad arī kaujas laukā, bet ko es ar to visu gribu teikt? Konvencionālais karš, tātad tas ir tas galējais punkts. Vēl pirms tam ir hibrīda karš, tātad raksturīgs ar to, ka mēs esam tādu neskaidru apstākļu, neskaidru mērķu zonā,
kur galvenais mērķis ir to otru vienkārši kaut kā novājināt un, un būt destruktīvam, un tev mainās tie mērķi atkarībā no situācijas, un tur tā nevar saprast, kas tur īsti notiek, bet kaut kas tur notiek ļoti mērtiecīgi. Un šeit atkal ļoti svarīgi ir izgaismot patiesību. Saprast vienu ļoti svarīgu lietu, par ko runāsim rīt, proti, mums ir ļoti no svara saprast, mīļa draugi, ka mūsdienās mēs nevaram izsekot līdz visiem faktiem. Mēs nevaram zināt, kas īsti notiek tajā vai citā ciematā. Mēs neesam tur bijuši klāt, varbūt, ja mums palaimējās, ka kāds, kam mēs ļoti uzticamies, tur ir bijis klāt, mēs varam pārbaudīt faktus. Lielākoties mēs tos faktus īsti nevaram pārbaudīt. Tāpēc vienīgais, pēc kā mēs varam vadīties šodien, ir skatīties ļoti rūpīgi uz tiem lielajiem narratīviem, ko kaut kādas valstis vai atsevišķas politiskas sistēmas, ko viņas stāsta, kas ir tas stāsts. Un ja kaut kādi fakti pirmā brīdī liekas kliedzoši runā tā, tad mums jābūt mazliet uzmanīgiem un mums ir jāsaprot, ka šie lielie stāsti savā starpā cīnās. Un tas ir trešais kara veids, kas ir šis informatīvais karš, kas ir stāsts par mūsu prātu, par mūsu par mūsu spēju atšķirt, kam mēs ticam un kam mēs neticam. Ja. Un kas ir ļoti interesanti, atkal man jāatsaucas uz Mateja evaņģēlijas studijām, atceraties tur Kalnas prediķī. Jēzus ne tikai runā par otra vaiga pagriešanu, ne tikai par to, ka mums ir jābūt gataviem iestāties, bet viņš piemin ļoti interesantu lietu. Jūs esat dzirdējuši, kas nokauj, tas sodāms tiesā. Viņš saka, bet es jums saku, kas uz savu brāli dusmo tas sodāms tiesā. Bet kas uz savu brāli saka muļķis, tas ir sodāms augstā tiesā. Bet kas saka uz savu brāli bezdievis, ir sodāms elles ugunīs. Un, ja jūs vēl atceraties, tur tā interpretācija īsi ņemot ir tāda, ka Jēzus šeit saskata vairākas gradācijas. Tā viena lieta ir, ka tu esi fiziski nikns uz kādu. Un tā, protams, ir problēma pat par sevi. Bet tā otra lieta ir, ka tu sāc apsaukāt otru. Tu sāc jau faktiski pilināt šo te naida pilienu. Viņš saka, un tā jau ir lielāka problēma. Bet vislielākā problēma ir, ka tu otru sauc par bezdievu. Un tas ir mirklis nevis vienkārši, ka tu vienreiz viņu sauc par muļķi, otrreiz par bezdievu, ka tie ir divi lamuvāki. Bet vienā gadījumā tu vienkārši otru saukā par muļķi. Un viņu apsaukā, teiksim tā, un nicina. Bet otrā gadījumā, saukdams par bezdievi tā laika kultūrā, tu kūdi citus cilvēkus pret otru. Un Jēzus saka, tas, kas tā dara, ir pelnījis vislielāko nosodījumu. Pat lielāku nekā tas, kurš tur tajās dusmās kaut ko tam otram izdara, jo tas ir rezultāts. Un šeit iedomājieties atkal pirms 2000 gadiem, ir pateikts, ka faktiski tas informatīvais karš, tā spēja to naidu kaut kā kliedēt un apturēt tos, kas kūda, tos, kas sauc otru citos vārdos un vienkārši groza patiesību, kā viņiem ienāk prātā, tos apturēt ir vislielākais pienākums, vislielākais uzdevums. Tāpēc, ka no turienes aug saknes, no turienes aug kājas, kā mēs sakam, tam visam, kas vēlāk notiek ļoti dramatiskā veidā uz laukumu, tur, kur bieži vien līst asinis. Tātad Jēzus ļoti, ļoti, ļoti mūs mudina saprast to, ko arī apustulis Pāvils vēlāk pārstrādā vēl smalkākā veidā. Proti, mūsu uzdevums primāri ir šis garīgais karš, šis garīgais iekšējais pretstāvis jautājums, izgaismot, atmaskot, atcerties, ko mēs runājām, vai nekādā veidā tas notiek, ja? Nevis pašam apsaukājoties, bet vienkārši izgaismojot un parādot, kas ir kas, un kā jau teicu, rīt parunāsim par to, ko mēs varam ar to visu darīt, un kā mēs varam varbūt mēģināt to informāciju atšķirt, jo man ir pilnīga pārliecība, ka ja vien nebūs tā, ka ar to, kas tagad notiek, mainīsies visu pasaules kārtību, tāda iespēja arī, protams, pastāv šobrīd. Ja tas kaut kā norims, tad mēs redzēsim jaunu vilni ar mēģinājumiem to visu kaut kā attaisnot un sacīt, ka tā jau vienmēr tomēr bija jādara, un tas viss bija ļoti pareizi. Un tajos brīžos mums ir svarīgi norientēties šajos lielajos stāstos un saprast, ko mēs ar to visu daram. Bet par to parunāsim rīt. Tas, ko es šobrīd gribu pateikt vēlreiz, ir, ka tā cīņa vispirms ir garīga.
Un Pāvils ļoti interesanti, viņš apraksta vispirms mūsu garīgos ieročus, kā taisnības bruņas, kā patiesības bruņu cepuri, kā tātad kājas, kas ir apautas ar miera vēsti. Ideja tāda, tu stāvi šai patiesībā, tu esi ar gatavību iestāties pret to, kas ir acīm redzami meli. Un tas ir tavs karš. Ja tu to necīnies, tad pirmā brīdī super. Tu vari, teiksim, paskatīties Instagramā labāk, kā cilvēki pērk smukas apavus, vai ne, un nedomāt par to, ka tur valsts propagandas kanālā visu laiku tiek pilināts, ka tie rietumi ir vienkārši sapūši, un mums ir jāiet viņus vienkārši iznīcināt. Tu vari vienkārši nodarboties ar savām somiņām un ar saviem, tur nezinu, automašīnu modeļlīšiem, vai ne? Bet, ja tu to ignorē, tad tas karš klauvēs pie tavām durvīm. Jo tas, kurš kūda, noved pie tā, ka sākas vispirms verbāli, bez tam fiziska agresija. Un tad, kad ir fiziska agresija, tad, kā mēs runājām, vispirms ir viņa vispār jāaptur, lai varētu atgriezties atpakaļ pie jautājuma, ko mēs daram ar to garīgo saturu, kas mūsos ir. Tas, kas ir risks, protams, šajā visā, ir, ka tad, kad mēs redzam šādus te lielus notikumus, mūsos aktivizējas visādas sajūtas. Tad, kad mūsējos sit, mūsos ir bailes, mēs iešmidzam kājas, elstas starp kājām, un mums liekas, ka tik kāds neizgaismo mūs, bet tam vēl atnāks mums pakaļ, vai ne? Klusēsim. Tad, kad mūsējie uzvar, mēs sajūtamies drosmīgāki, un mēs sākam sist. Mēs sākam sist ar vārdiem, mēs sākam kūdīt tur, kur īstenībā nevajag. Un proti mēs vēršamies pie tiem un pret tiem, kuriem varbūt tiešām vismazāk ir īstenībā daļa pie tā, kas notiek. Mēs cīnāmies ar sakām. Un zin kā, nu, kā lai pasaka, vai ne, pie viena, tad tu vari arī šādas tādas savas interesītas aizstāvēt un šo to nostumt malā. Un man liekas, ka šeit Latvijā mēs arī jau to jūtam. Jo vairāk ir tas karēvīgais noskaņojums, jo uzreiz mums ir šī iespēja pārvilkt vītni un sākt darīt pāri. Tā vietā, lai vienkārši vērstos pret to, kas ir īstais ļaunums un kas ir īstā problēma. Paturēt šo fokusu un būt modram par to brīdi, kur es vienkārši to sen sakrāto naidu mēģinu izlaist laukā, nu, tas ir pietiekami sarežģīti. Vienlaikus vēlreiz uzsvēršu, mēģināt ievērot it kā neitrālu pozīciju, nenozīmē neitrālu pozīciju. Ja? Tad, kad tu uz ielas redzi, kā trīs vīrieši izvaro sievieti, tad neitrālā pozīcija, ka varbūt pati vainīga, varbūt, zin kā, nu, ko tur staigā naktī vai nevispār un tā tālāk, tā nav neitrāla pozīcija. Tā nav neitrāla pozīcija. Tā ir ļaušana darīt to, ko nedrīkst ļaut darīt. Jā, bet ja es tur iešu klāt, man arī iesitīs pa purnu. Jā, tad labāk, ka tev arī iesit pa purnu, nekā, ka tu vienkārši stāv malā. Un ja tas tā ir tajos karapstākļos, cik daudz vairāk un nozīmīgāk ir to darīt, tad, kad mēs vienkārši, nezinu, pasakam kādam cilvēkam, nu beidz, nu nedari tā, kā tu to dari līdz šim. Un tas sarežģītais ir, ja tev ir bail pat pateikt to, tad ir pilnīgi skaidrs, ka tev būs bail iet arī klāt fiziskajā līmenī. Savukārt no otras puses, vai ne, tu vari vienkārši ierakties kaut kādā bunkurī un vienkārši šaut visus pēc kārtas. Nu, tad pie viena vēl to izdaram un šito izdaram, tagad ir tāda laba izdevība, vai ne? Nevajag izmantot izdevību. Nevajag izmantot izdevību. Vajag nostāties, aizstāvēt, pārtraukt vardarbību un pēc tam atcerēties to. Tā ir garīga cīņa, ne pret mies un asinīm mēs cīnāmies, bet pret šiem gariem, pret šiem pasaules uztveres un skaidrošanas modeļiem. Un, nu, ja drīkstu savu personisku artaviņu tajā visā ielikt, tad lūk, jā, skatoties visā tajā, kas notiek, es priekš sevis izdarīju secinājumu, ka arī es esmu bijis pārāk maiks. Ne tāpēc, ka man tagad vajadzētu, nezinu, noteikts nacionalitātes cilvēkus ienīst. Absolūti noteikti, nē, šodien braucu pa ceļu uz Ulmaņa gatves, braucu pa priekšu man mašīna ar krievu numuru, un divas mašīnas ar latviešu numuriem aizbrauc viņai priekšā un vienkārši
nobremzēja tā, ka viss šosei apstājās, tā bija avārijas situācija, tur izkāpa kaut kāda cilvēka ārā, sāk runāt. Var jau būt, ka tur bija kaut kāds konflikts iepriekš, ko es neredzēju, man bija nelāgas aizdomas, ka tā bija vienkārši agresijas izpausme. Tā droši vien nevajag darīt. Tā tiešām nevajag darīt, jo mēs nezinām, kas notiek konkrēto cilvēku dzīvēs. Bet tai pašā laikā es esmu bijis pārks. Es esmu bijis tāds, kurš aplinkiem stāsta, ka nu vispār tā Eiropas nīšana nav pamatota un tā. Un man bijis pa maz drosmes pateikt, ka tā ir pūšana vienā stabulē, vienā tabulā, kura beigās beigsies ar to, ka kāds otram darīs pāri. Un es domāju arī par to kopienu un kopību, kurai es esmu piederējis nu jau vairāk kā 20 un pāri gadus, un arī tur es redzu dažādas tendences un droši vien man būtu bijis vajadzīgs nostāties stingrāk. Un es mēģinu priekš sevis izdarīt secinājumu, ka es gribētu nostāties stingrāk. Ne agresīvi, ne uzbrūkoši, bet ļoti, ļoti skaidri iestājoties pret to, ko es tiešām uzskatu, ka tas ir iemesls, kādēļ mēs esam tur, kur mēs šobrīd esam. Tāpēc noslēdzot šo visu pamazām savalkot kopā. Aizstāvieties ir kristīgs pienākums, tās ir mūsu tiesības. Par sevi vēlreiz atkārtošu. Mēs vēl varam izdarīt izvēli. Var jau būt, ka mēs sakam, mēs nesitīšu pretī, jo es gribu piedot. Ja tu nesit pretī, tāpēc, ka tu esi vājuši vienkārši, tā ir cita lieta. Tu tikai nestāsti, tad, ka tu tur vaigu griez vai vēl kaut ko, tu vienkārši vājuši. Viss ok, es tev cienu, es saprotu, tad aicinu kādu palīgā. Tikai nesāc to attaisnot. Ja tu nesit pretī, kaut tu varētu iesist pretī, visu cieņu, visu cieņu. Bet ja tu redzi, ka man dara, un tu varētu iesist pretī, vai tu varētu vismaz nostāties man līdzās, un tu to nedari, tad atkal nestāst man pasaciņas. Tu vienkārši negribi iesaistīties lietā. Negribi sasmērēt savu sirdsapziņu, sasmērēt savus rokas. Un tas nav taisnīgi. Respektīvi aizstāvēt sevi mums ir tiesības, aizstāvēt citus mums ir pienākums. Un ar sevi mēs varam izvēlēties, vai mēs sevi upurējam vai nē. Ar citiem mēs nedrīkstam to izvēlēties. Mums neviens nav jāpadara vienkārši par upuru. Un runājot par mīlestību un taisnīgumu un vispārējo, kristīgais skatījums ir sekojošs. Vispirms bauslība, pēc tam evaņģēlijs. Ja tu redzi netaisnību, vispirms panāc taisnību. Ja tu redzi ne to, ka nav līdzsvara, panāc līdzsvaru. Apturi izvarošanu, apturi vardarbību. Un tad runā par to, ka tā darīt nevajag un ka īstenībā mēs vispār tā nedaram. Jā. Tikai atceries to secību. Vispirms apturēt un tad nesist tālāk. Un tas ir tas stāsts, kas mums šobrīd būs ļoti sarežģīts un ļoti grūts. Vieglāk ir sist tos vainīgos, kas ir pie rokas, nevis tos īstos. Bet mums jāmācās, es vien skaidrāk saprast, ieraudzīt, atšķirt šīs lietas. Un es gribēju šovakar vienkārši padalīties šajās pārdomās, lai mums kā kristiešiem būtu pilnīgi skaidrība, ka varbūt vēl arī tādu lietu vēlreiz pasvītrošu, mums ir pilnīgi skaidrība, miņa draugi, ka cilvēce virzās pretī tam, ka vardarbība nav instruments. Tas nav ceļš. Tas tiešām nav ceļš. Ik pa brīdim mums tas aizmirstās. Mums liekas, ne, tas tomēr ir ceļš. Nē, tas, protams, nav ceļš. Ja? Bet to ir jāsaka no tām pozīcijām, kad tu esi stiprs. Un atceraties, pat arī Kristus, kurš Pēterim teica, gana diezgan pēc pirmā cirtiena. Jo acimredzot, viņš redzēja, ka varētu izvairīties no asins izliešanas. Cita evaņģēlija saka, ka Jēzus lika nopirkt šo vienu zobenu. Precīzi vienu. Un ziniet, kas tur, man liekas, tā lielā gudrība ir. Ja nebūtu neviena zobena, varētu teikt, nu, jūs necirtāt pretī, tāpēc jums nevar ko iecirst. Bija ar ko iecerst. Tas ir svarīgi. Tātad, respektīvi, tanī brīdī, kad mēs esam stipri, tad mēs varam izvēlēties nebūt stipri.
Tad, kad mēs esam vāji, mēs nevaram izvēlēties neko. Mēs varam vienkārši pakļauties. Un tāpēc sāksim ar to, ka mēs esam garīgi stipri, paļausimies uz Dievu, uzticēsimies. Man šķiet, man ir tāda aizdoma, ka Ukraina ir lieli palīgi, kas labprāt paliek šobrīd ēnā. Savādāk nevar izskaidrot to, kas tur notiek. Līdz ar to viņi varonīgi cīnās paši. Mēs viņiem varam palīdzēt, it īpaši ar informatīvu atbalstu, it īpaši graujot tos narratīvus, kas to mēģināja attaisnot un mēģina attaisnot. Jūs neticēsiet, bet tie, kas neesat to redzējuši, bet vēl ar vienu, ir spēki, kas viennozīmīgi attaisno to. Mēs cīnāmies tam pretī un nostājamies tai savā mazajā teritorijā, ka vismaz tur, kur es esmu, tur šie spēki, šie ļaunie gari īsti vietu nevar atrast. Un tur ir vajadzīgi gan drosmi, gan paļāvība, ka Dievs mums palīdzēs un ka mēs izturēsim. Paliksim savstarpējās lūkšanās šai sakarā un tiešām uzticēsimies, ka tā cīņa ir izcīnama. Mēs zinām, kam pieder pēdējais vārds un pēdējā uzvara. Ilga raksta, jā, diemžēl Eiropa 8 gadus bija sastingusi un pagrieza otru vaigu vai arī pielabinājās un te nu mēs esam. Tā mēs varētu 100% piekrist. Tas, kas toreiz bija vēl klāt, nāca tā iespēja nezināt, kas notiek. Tas ir hibrīda kara, tas galvenais, teiksim, instruments, vai ne? Nu šeit mēs tā kā saprotam, kurš sūta armiju. Ja? Kaut kādi teroristi varbūt vienkārši nu, paši darbojās, bet armija darbojās pēc pavēlēm. Līdz ar to mēs zinām, kas izdod pavēli, un līdz ar to nu, mēs tā kā saprotam apmēram, kas notiek. Droši vien pārrēķinājās, un tas ir kaut cits stāsts, bet mēs zinām, kas izdod pavēli. Hibrīda karā mēs tā kā zinām, kas izdod pavēli, bet nu zin kā, nu, ej, nu tu zini vai ne, tas ļauj darīt to, ko jūs sakat. Nezināt. Nesaprast, runāt par to, ka nav jau īsti tomēr līdz galam skaidrs, kam te ir tā taisnība. Varbūt tomēr tur tie cilvēki vienkārši nopirka rotaļlietu veikalā kamuflāžas apģērbus vai ne, un vienkārši gāja cīnīties par savu brīvību un tā tālāk tā projām. Tas dod mums iespēju. Nu, protams, visa Vācijas industrija lielākumties balstās uz gāzi. Kopš tur 60. Gadiem, kad izbūvēja tos pirmos ceļus, pa ko to gāzi piegādāt, nu tā viņi tur ir uz tā sēdējuši, vai ne? Un vienīgā cena bija, jā, tāda piekāpība, vai ne? Un kāpēc nē, vai ne? Un tā tālāk, un tā ir projām. Un, protams, šobrīd tā ir totāla atkarība. Tā ir totāla atkarība. Un viņi to apzinās šobrīd ārkārtīgi skaudri. Un starp mums runājot, mums priekšā ir neiedomājam mēroga ekonomiskās problēmas, pilnīgi neatkarīgi no tā, kas tālāk notiks. Es aicinu jūs ar to ļoti, ļoti rēķināties, jo gan piegādes ķēdes, gan šīs te ekonomiskās lietas, nu, tās ir šobrīd ļoti sliktā stāvoklī. Mēs to vēl nejūtam. Tas tā kā 2007. 2008. Gadā Lehman Brothers jau bija jau nobankrotējuši un te kādi teica, bet mēs tā kā vēl nejūtam to, varbūt, ka vēl viss paies mums secina, nekas nepaies secina. Eiropa ļoti cietīs pati no savām sankcijām. Tas, protams, ir jādara, tāpēc, ka, kā jūs teicāt, mēs esam ilgstoši mēģinājuši pielabināties. Un ir jau dabā tas, ka, ja pielabinās, tad tu neko. Bet saprotat, nu, principā, ja trusītis pielabinās vilkam, tad vienā gadījumā, saprat, ja sunītis sunītim pielabinās, tad tas ir savādāk. Tur iestājās tas, ka nu, mēs tā kā nekožam. Bet, ja trusītis pielabinās vilkam, tad vilks viņu vienkārši apēd. Absolūti skaidrs. Ilga raksta vēl arī. Nav jau tā, ka tikai kādā citā valstī tās problēmas. Arī pie mums, sevišķi vienēšanu laikā, ne, es neiešu balsot, nav jau par ko precīzi. Precīzi. Un tas ir tas, ko es mēģināju jums pateikt, ka patiesībā varbūt pat svarīgāk par to, ka mēs tur, nezinu, Krievijas valdību mainam, ir tas, ka mēs mainam un skatāmies, kas notiek ar mums. Un šeit Latvijā vai dieniņ, vai dieniņ, vai dieniņ, cik bija pacēluši galvas visi tie, kuriem ļoti patika tas, ka viss ļaunums tur, nezinu, Eiropā un mēs tie labie un tā tālāk tā projām. To neredzēt, to nesaprast, šobrīd īsti vairs attaisnojumu nav. Un mums katram ir jāpieliek roka un mēle un datora taustiņš un telefona podziņa, lai to mazinātu.
Imelda raksta reti, kad ļaunums rodas vienā dienā. Pēc tā manifestācijas var atpakaļ skatoties, ieraudzīt tos nozīmīgākos notikumus, kad tika pieņemta kāda lēmuma, kad netika pieņemta citi, kas būtu varbūt mainījuši notikumu gaitu. Viens tāds bremzējošs apstākļus ir vēlme dzīvot viegli, nepieņemot lēmumus, vēlme lēmumu pieņemšanu atlikt vai uzticēt lēmumu pieņemšanu kādam citam, vienkārši stiprākajiem. Tāda kā ilūzija, ka dzīvot labi nozīmē dzīvot nedarot apgrūtinošas lietas, neuzņemoties atbildēt sarežģītiem jautājumiem un neiesaistoties. Absolūti. Un kristietība ir viens instruments. Nu, faktiski vairāk, bet viens instruments. Un tas bija svētais vakarēdienis. Katreiz, kad mēs dievkalpojumā svinam svēto vakarēdienu, vai jūs atceraties, kas tur notiek? Tur tiek citēts, ka tanī naktī, kad Jēzus, kad Kristus tika nodots, viņš ņēma maizi, pateicās pārlauz, tā ir mana miesa, kas par jums tiek dot. Viņš ņēma biķeri, teica, tās ir manas asins, kas par jums tiek izlietas. Ikreiz, kad jūs to dariet, tātad ēdiet, dzeriet, to dariet mani pieminētam. Kristietības sen ir mācījusi, ka svētais vakarēdienis no vienas puses ir savienošanās ar Kristu pašu, bet no otras puses tā iet caur grēku nožēlu. Tā grēku nožēla ir, ka mēs katru svētdienu atceramies, ka Jēzus tika nodots, ka mēs viņu mācekļi piedalījāmies pie tā, ka viņš atdeva savu miesu un asinis par mums, un mēs to atcerēdamies, varbūt varam cerēt, ka mēs nepiesītīsim kādu citu krustā un nebūsim tik gļēvi, kā mēs toreiz bijām. Kopš otrā pasaules kara, Eiropas politiskajā vidē, šis sakraments ir bijis holokausts. Holokausta pieminēšana. Kā mēs toreiz palaidām garām stāstu par nacistisko Vāciju. Ja? Un kamēr mēs atceramies šo stāstu, kamēr mēs par viņu domājam, kamēr mēs jūtamies, zināmā mērā vainīgi par to, ka mēs esam spējīgi kaut ko tādu izdarīt. Mēs visticamāk esam mazliet imūnāki pret dažiem procesiem. Līdz pat nesenam laikam, kad tas gars, kas visu sagriež ar kājām gaisā, arī šo sakramentu sagriez ar kājām gaisā, un sāka par nacistiem saukt to, kas tāds nav, un sevi pasniegt par antifašistu, pats būdams fašists. Un tas ir tas atkal, par ko ir īstenībā stāsts, tā ir cīņa par mūsu sirdīm, par mūsu domāšanām. Jā. Un šajā ziņā, jā, tā ir pilnīga taisnība, ka mēs nevaram izvairīties no tā, ka mums ir mūsu daļa. Izdevība nokavēta, respektīvi nenostāšanās īstajā punktā, pastāvēšana malā. Beidzās ar to, ka vai nu tavu dēlu iesauc armijā. Starp citu, visām Latvijas sievietēm es aicinātu izlasīt Latvijas mobilizācijas likumu. Latvijā ir tāds likums, kurš nosaka to, kā kara apstākļos ir iespējams iesaukt armijā jebkuru vīrieti, tātad jūsu vīru, jūsu dēlu, jūsu tēvu, jūsu brāli. Tas nav tā vienkārši. Un ja mēs nedarbosimies pie tā, lai kāru novērstu, tad šis likums stāsies spēkā. Tāpēc tas ir tā, tikai liekās, ka nu, es izvairīšos no grūtībām, un tas tur kaut kādi citi cilvēki tur villojās, vai ne, mēs stāvēsim malā, nekur mēs nestāvam malā. Mēs visi esam tajā ļoti, ļoti iesaistīti. Alda raksta, paldies, jā, būsim apdomīgi, lai nenodarītu pāri, bet drosmīgi. Ja godīgi biju un esmu sašutusi par rietumu, ne reakciju Gruzijas kara laikā un Krimas aneksijas laikā. Tu ne precīzi. Nu, zin kā, nu, Krima vai ne, nu, nu tā. Bet nē, nekas jau neapstājās. Nekas jau neapstājās. Un šobrīd, nu, jā, es domāju, ka iespējams, ka, nu, kā lai jums pasaka, nu, ir pēdējais brīdis, jā. Ja šajā brīdī tā sakāve netiks piedzīvot, tad tā būs tāda sajūta, ka mēs varam iet un darīt jebko, kas mums ienāk. Ja? Bet, protams, te ir tas bīstamais, ko mēs redzam pēdējās stundās. Tad, kad mēs iedzinam kādu cilvēku strupceļā, viņš sāk kļūt vēl jau vairāk neadekvāts. Un tas ir tas sarežģītais, ka tad, kad vēlns ir uzvarējis garīgo cīņu, gadiem ilgi cīnoties, un mums te
kaut kā mīkstiem esot pret to, tad ir kod kurā pirkstā. Ja tu nesavaldi un neiedzen stūrī, tad kāds dara visu, kas viņam ienāk prātā. Ja tu viņu iedzen stūrī, tad viņš nospiež sarkano pogu. Tad ko darīt? Tā ir velna uzvara. Tas ir tā sātaniski ārdošā gara fantastiska uzvara. Un mēs cilvēki vienkārši saprotam, ka nu, viss mums jāsāk slaktēt vienam otrs. Un tikai jautājums ir nu, tā vai ātrāk vai lēnāk. Un super vienkārši pēdiņās. Nāves gars, melu gars ārdās. Un sākās viņš ar pavisam tādām vienkāršām lietiņām, ja, kur pat īsti atšķirt nevar, ja, kas tur īsti notiek. Ilga relaksta, jā, bet īstais rādītājs jau bija Krima, protams, arī Nord Stream 2. Nu jā, Nord Stream 2, nu Vācija šobrīd ir atteikusies viņu certificēt, bet jums jāsaprot vēl viena lieta, tas nozīmē, ka Vācija ir vienkārši nav ieslēgusi to, kas tāpat nedarbojās. Tādā ziņā jau, nu, tas viņas ciešana upuras tur ir neliels, bet nu jā, protams, viņai ir priekšā milzīgas problēmas, tāpēc, ka no vienas puses viņa ir izslēgusi visus atomreaktorus gandrīz jau, līdz ar to elektrību saražot nav kur, no ko tad tu varēsi tos metālus kausēt un tās mašīnas ražot, nu, protams, kad ar gāzi, vai ne, lēto Krievijas gāzi. Nu, kas notiks tagad, protams, tas ir liels jautājums, un es domāju, viņiem pašiem tur ir milzīgs apjukums, ko ar visu to darīt, jo no vienas puses vēlreiz tu noskaties izvarošanā, tu īsti tā kā nu, nevarētu arī baigi nereaģēt, nu, tad tu nevar uz ielas vairs rādīties. No otras puses, ja tu reaģē, tad tu saproti, ka nu, jā, nu, tas tev tur vairs nedos, to bezmaksas saldējumu. Tā tas tiešām ir, un nu, līdz ar to baigi sarežģīt. Alisa raksta, dažreiz arī tagad ir tāda problēma, ka pretojoties vardarbībai sekas var skart ne tikai pašu, bet daudzus citus. Tas var arī radīt vēl lielāku apjukumu par to, kāda ir pareizā rīcība. Nu, protams, nu, protams. Un jautājums ir tātad vēlreiz, kā mēs pretojamies vardarbībai. Es gribētu vēlreiz uzsvērt, ka ja mēs redzam fizisku pāridarīšanu, tad tanī brīdī mēs nedrīkstētu apelēt vienkārši pie kaut kādiem vispārējiem principiem. No citas puses, Protams, ka pēdējā nozīmē to ļauno garu mēs uzvaram ne jau ar ieroči. Mēs viņu uzvaram primāri ar domu, ar skaidrību par to, kas ir kas, bet tev vispirms ir jāpaliek dzīvam. Tev vispirms ir, nu kā lai pasaka vēlreiz, nu tev ir jāpātraut tāds, ka tev nāka nazi virsū. Un tad tu vari runāt, kas ir patiesība un kas nav patiesība. Bet tu nevari ļaut sevi vienkārši nodurt, jo tad nav arī par ko runāt, vai ne? Tad jau vairs nav par ko runāt. Un tāpēc, nu, tie ir tādi ļoti, ļoti nopietni un sāpīgi jautājumi. Apjukums nedrīkstētu būt taiziņā, ka mēs tagad nedrīkstētu ātri, nezinu, tagad ātrus gājienus taisīt, kā mums te vietējos, teiksim, cilvēkus, kas ir cits nacionalitātes cilvēki, kā mēs tagad viņus te tagad represēsim. Viņi bieži vien daļa šeit ir, protams, visu vēsturisko iemeslu dēļ, viena daļa šeit ir tieši tāpēc, ka viņi negrib būt tur, un tā tālāk projām. Atkal tā gudrība jau ir nevis šķelt, kā velns to dara, bet vienot. Bet tā ir pašā laikā, ja mēs redzam, ka kāds pārkāpja, kāds personiski pārkāpja to robežu un saka, ne, izvarot ir labi, tad tādī brīdī mēs viņam iebilstam. Tas nav jautājums par nacionalitāti. Ja to iebilst latvietis, es viņam tieši tāpat saku, tu esi kretīns vienkārši. Tu esi reāli kretīns. Jā, tas ir sāpīgi, ka es tev tā nosaucu. Tas ir mazāk sāpīgi, nekā es tev iešaut lodu pierē, vai tu man. Un tas nav tā, ka tu esi normāls cilvēks. Ja apskatīsim šo, varbūt izvarot ir labi tomēr. Ne, nu ziniet, nu nav tā īsti līdz galam. Tomēr jau ir jau cilvēki, kuriem patīk vardarbīgs seks. Ne, un tā tālāk. Nē, mēs nerunāsim tā. Ja tu šitādu lietu pateiksi manā profilā, es tev nobanošu tā, ka es nekad mūžā bez personiskas sarunas vai es neļaušu tev vispār tūmā. Jā, es pazaudēšu dažus draugus. Iespējams. Bet nebūs tā. Un ja mēs tā nostāsimies, ja mēs spēsim to noturēt, ka nav runa par nacionalitāti, nevis es ieraugu, tevi ir nepareizais uzvārds, es tev šauju nost. Nē, nē.
iespējams, ka tu esi sakarīgākais cilvēks citā nacionalitātē. Tā īstā lieta ir jautājums, vai tu esi gatavs veidot sabiedrību, kura ir uz normalitātes, uz tādas savstarpējas iekļaušanas un savstarpējas saprašanas pamat. Jeb gluži otrādi, tu gribi veidot to šķeļošo sabiedrību. Un katram no mums ir mūsu loks, mūsu kaut kādi draugi, kuriem ir, nu šobrīd viņi nobijušies, mīļie, šobrīd viņi, protams, visi teiks, jā, nu es ļoti iebilstu pret to, kas tur notiek un tā. Tāpēc, ka viņi jūt, ka tur nav skaidrs, kas notiek, ja? Vienmēr tā vēlēšanās nostāties stiprākā pusē, bet ja tur netiks tā pa īstam tas pretspēks iedots, tad es paredzu to, ka burtiski pēc pāris dienām un nedēļām tie narratīvi, kas šobrīd jau Amerikas Savienotajās valstīs šutur ir redzami, viņi atnāks pie mums, vidējais ilgums apmēram 2 nedēļas, Un tur jau mēs redzēsim, jā, ka nu principā jau tur tā un šitā, vai ne. Un tanī brīdī mums būs ļoti svarīgi saprast, nu kā atkal, vai ne, mēs tagad, tā procedūra tur ir beigusies, un tagad ir jautājums, nu ko tad tu tagad man brūc virsū? Nu jā, es vairs neizvaroju, šobrīd taču es vairs nevienam nebrūku virsū. Nu jā, nu toreiz es to izdarīju. Nu. A ko tu man tagad nāc pakaļ? Es tam nāku pakaļ. Tieši tāpat kā ebreji nāca visiem tiem, kas holokaustā darbojās. Viņi nāca pakaļ, jo viņiem bija ideja ļoti skaidra. Tev ir jāzina, ka tev atnāks pakaļ. Tev ir jāzina, ka tev atnāks pakaļ. Ja tu šauji pa pilsētas, lielpilsētas mājām, tev ir jānonāk Hāgas tribunālā. Tev tas ir jānonāk. Un pienalga, vai tu esi sauc sevi par Putinu, vai tu sauc sevi par ierindnieku tur XY, tas ir kara noziegums. Viss, punkts. Jā, un mēs nāksim tev pakaļ. Nu, varbūt tu nomirs, pirms mēs atnāksim tev pakaļ. Šādi tad tie nacisti nomir, pirms viņi stājās tiesas priekšā. Ja? Bet pat, ja tev būs 90 gadi, tik līdz mēs varēsim atnākt tev pakaļ. Es tev atnāksim pakaļ. Un jūs teiksiet, jā, bet mīlestība, bet piedošana, bet žēlastība. Skaidrs. Es tevi nelikšu kaut kādā, teiksim, gāzes kamerā, es tev tur nemocīšu un tā tālāk teprojām. Bet es ļoti skaidri pateikšu, ka tas, ko tu darīji, ir nepieņemam. Viss, ļoti vienkārši. Un tādā veidā mēs nodrošinam to pirmo daļu. Sējiet taisnību, tad jūs pļausiet mīlestību. Tad, kad tas spriedums būs pieņemts, var jau būt, ka mēs varēsim tevi arī apžēlot vismaz kādu. Bet tā būs tad mūsu žēlastība tev, nevis mūsu vājums, ka mēs nevaram tev atnākt pakaļ. Nu jā, tā kā tas ir īstenībā ļoti, ļoti sarežģīti un ļoti svarīgi. Jā, Alda vēl raksta labs katalizators patīrot Facebook augeja staļļus. Jā, nu tie staļļi ļoti lieli, troļi ir ļoti daudz, šobrīd viņi klusē, viņi nezin, ko darīt īsti. Bet nu vienā savā burbulī viņi strādā jau tagad pa pilnu programmu, viņi nāks mums pretī. Un mans princips, ko es rītā arī mēģināšu jums pastāstīt, ir tas, ka okay, tu drīkst visādus mēslus izplatīt, kā vien tu vēlies, bet ne. Caur maniem profiliem, ne pie maniem tekstiem, jo iznāk tā, es kaut ko uzrakstu, atnāk kaut kāds muļķis jāsaka tā un komentārā pasaka pretēji un visi tie, kas lasa manas rakstīto, izlasa arī šo komentāru. Nu tad nē. Nē. Viss laukā. Bloķēts. Nekad tu nevarēsi komentēt. Ja tu gribēsi kādreiz komentēt manā profilā, tev personiski jāvēršās pie manas, jāpastāst, ka tu ļoti, ļoti nožēlo to un tad, nu pēc jums tas nenotiks. Neko darīt. Man ir daži paziņas, ar kuriem iespējams es nerunāšu. Bet pretējā gadījumā man būs viņa jānošāja. Tad, kad es būšu mobilizēts armijā. Un to es negribu. Es reāli to negribu. Es negribu. Es, diemžēl, visticamāk būšu spiest to ierodas paņemt rokās, ja tas nonāks tik tālu. Un es to negribu. Nu jā. Aija raksta, šajās dienās es daudz domāju par sevi pašu, par savu atbildību un līdzatbildību, jo viss jau nāk no katra viena. Un tas mans lielais jautājums, ko darītu es šādā situācijā, cik
vāja vai drosmīga es esmu. Jā, tas ir viens, bet patiesībā, jā, un tāda, turpinājums tāda spēcīga konfrontācija ar sevi pašu. Tas nav tik vienkārši. Nepavisam. Es pilnīgi piekrītu. Es pilnīgi piekrītu. Un jūs saprotat man pareizi, nu mēs neviens nezinām īstenībā, kā notiks. Varbūt mēs laistos lapās, varbūt es arī laidīšos lapās. Es jau nezinu. Šobrīd man liekas, ka es zinu apmēram, ko. Bet tajās kritiskajās situācijās mēs jau īstenībā nezinām. Tur pamostās mūsos, kā mēs teicām, svētais vai arī varmāka nelietis vai arī kādais gļēvuls. Nu viss okay. Viss okay, mēs esam dažādi cilvēki. Bet konfrontācija ar sevi ir vajadzīga. Un ir svarīgi saprast, ka, piemēram, nu vēlreiz, es izšaušu šāviņu vien ar lielgabalu. Piemēram, Latvijas baznīcā ļoti daudz ir pro-krieviskas tendences un anti-eiropeiskas tendences. Jā, okay, es varu, nezinu, nepiekrist vienzimumu laulībām. Ja man liekas, ka man ir jāregulē citu cilvēku dzīves, okay, es nepiekrītu tam, es veidoju savu idealizēto tradicionālo ģimeni. Viss kārtībā. Tikai nepārvērt to, par stāstu, ka Eiropa ir slikta un Putins aizstāv tradicionālās vērtības. Nu, mēs redzam tradicionālās vērtības, kuras viņš aizstāv un kā viņš aizstāv. Un līdz ar to pateikt, to es saprotu, jā. Zin kā, nu, ko tu to tā pateiks miera laikos to savai vadībai? Izmetīs tev laukā ar visām mantiņām, vai ne? Kā herētiķi. Bet, nu, ja tu to nepasaki vienreiz, otrreiz, trešoreiz, tad vienā brīdī tu esi panācis to, ka dēļ konkrētiem ētiskiem jautājumiem, par kuriem tiešām manas prēts var diskutēt no rīta līdz vakaram, dēļ tā tiek veidots kaut kāds tāds imidž, ja, par gudro, skaisto austrumu, pareisticīgo baznīcu vai gudro skaisto austrumu kristietību, ja, kāpēc tā tauta ir nodzērusies, kāpēc tā tauta ir tādās apstākļos, kāda viņa tas nevien neinteresē, un slikto pūstošo dekadento rietumu baznīcu. Uzmanīgi. Austrumu pareisticīgajai baznīcai ir daudz ļoti lielas vērtības, bet rietumu baznīcai arī. Un rietumu baznīcai ir savas kļūdas. Bet austrumu baznīcai arī ir savas kļūdas, svētījot ieročus un tam līdz. Tā kā tur tā lieta prasa ļoti lielu līdzsvarotību un redzīgumu un neļauties tiem lielajiem narratīviem, ar kuriem mēs nevilšus tiekam varoti un kuros mēs nevilšus ieiem iekšā. Aldeva raksta, mēs gājām uz barikādēm un par 99% domāju, ka mēs ietu atkal, ja pienāktu tā melnā stunda, bet lūdzu Dievu, lai tāda nepienāktu. Un iespējami drīz pārietu neatkarīgai Ukrainai. Nu, tā ir taisnība, jā. Kā jau teicu, tad, kad es dzirdēju sirēnas kaucam par Kijevu pirmajā dienā, es domāju, nu jā, tā sajūta man bija precīzi tā kā 91. Gadā. Jā. Tāds pats absolūti mežonīgs netaisnības, šoka un ļaunuma. Tāds mirklis, jā, ka tu vienkārši saproti, ka cilvēki uzskata, ka tāpēc, ka viņi cita starpā uz mūsu rēķinu ir varējuši uzbūvēt kaut kādas militārās industrijas, ka tāpēc viņi var vienkārši diktēt noteikumu. Sākumā pa labam no sērijas mēs jūs vienkārši nopirksim. Ja mēs nevarēsim jūs nopirkt, mēs jūs vienkārši nospiedīsim kā mušas. Jā, tas ir tas barikāžu mirklis. Ka tu dari visu iespējamo, lai tu sacītu tā, tomēr nē. Nu, piedodiet par tādu emocionālu vakaru, par to, ka varbūt es kādam arī trāpīju, kuram varbūt nevajadzēja trāpīt. Bet es pieņemu, ka es arī trāpīju kādam, kuram vajadzēja trāpīt. Jā, es neatbalstu Slepkavas, es neatbalstu tos, kas domā, ka šādā veidā var risināt lietas. Man viņi atgādina huligānus uz ielas. Protams, ja nāk liels bars ar huligāniem, tad ir ļoti grūti pretī stāvēt, viņi var arī tevi noslepkavot. Tā tas ir. Ko tagad darīt? Aizbēgt no tās ielas. Zin kā, tur tāds tumšs rajons. Mēs vienkārši staigāsim apkārt viņam. Ir taisnu otrādi. Nu, klau, nu kas pa tumšo rajonu? Nu, ejam iekšā. Un es domāju, ka
Jā, tā pretīstāvēšana ir ļoti, ļoti svarīga, un es domāju, ka mums izdosies, un labums, protams, ir tajā, ka tad, kad ļaunums nomet masku, un viņš sāk jau pavisam brutāli cīnīties, tad, protams, mums ir varbūt arī mazliet vieglāk norientēties lietās, un tas ir kādreiz, kā tas vēlns savukārt tiek izgaismots, un tad, kad viņš tiek izgaismots, tad viņš tur tā kā tāds starps karājās uz āķa, Un ir izcelts gaismā, un viņam šausmīgi tas nepatīk, jo nu, tad visi redz, kas ir lieta. Un bandīts jau tikai tāpēc var darboties, ka citi viņam to ļauj, tiklīdz visi nostājās pret viņu, tā viņš paliek tāds kā jēriņš, pavisam tāds mierīgs. Tad, ja viņam ir rokās diezgan smagi ieroči. Turpināsim palikt lūkšanās, mīļie draugi. Turpināsim lūkt gan par to, kas notiek Ukrainā, gan par to, kas notiek visā pasaulē. Turpināsim nebūt agresīvi pret līdzcilvēkiem, bet vienlaikus apklusināsim tās balsis, kuras attaisno to, ko nedrīkstētu attaisnot. Apklusināsim, nedarīsim viņiem pāri, bet vienkārši neizplatīsim vairs šīs domas. Punkts. Pietiek. Nu pat pietiek. Vismaz kādu laiku pamatīgi paturēsimies pretī. Un tad jau tālāk skatīsimies, vai kāds mūs dzird, un vai mēs varam sarunāties jau pavisam citā līmenī, citā veidā. Mīļie, sargiet sevi, atcerieties, kam pieder uzvara, atcerieties, ka ļaunums nevar pastāvēt, viņš kādu laiku var uzkundzēties, un tad viņš izčākst pats zem sava idiotisma un sava ļaunuma. Bet, nu, protams, tās var būt veselas paudzes, un tāpēc mūsu pienākums ir... To pēc iespējas nepieļaut. Un viss sākas ar lūkšanu, ar to, ka mēs esam iekšēji nomodā, saprotam, kas ir kas, un tad viss turpinās tālāk, caur to, ka mēs arī vārdos un arī beigās savos darbos esam gatavi savas pozīcijas neatdot. Paldies visiem, arī tiem, kas skatījāties Facebookā, paldies visiem, kas pieslēdzāties šeit. Es gribu cerēt, ka nākam nedēļa jau mēģināsim atkal atgriezties pie Pāvila vēstules romiešiem, bet... Nu, man likās, ka šajā reizē ir par to jāparunā. Un rīt tā tad parunāsim par to visu tādā vēl konkrētākā, praktiskākā veidā, kā tad mēs varam to savu frontes līniju, tai savā informatīvajā karā mazliet noturēt. Bet tagad sacīšu visiem vislabu.